Mīļie draugi, mēs vēlamies, lai tuvāk vairāk uzzinātu par kino. The enormity of their stupidity is just overwhelming. Mēs nevienu negribam aizvainot. Jā. Chainsaw starting up in the background. Pleasant sound. This is absolutely horrible. Yeah, well, that's just like your opinion, man. Tā, mēs esam kārtējā bezfilmas epizodē. Augusts, Rudolfs, un šodien ir tomēr īpašs viesis arī. Ar viesiem. Mūsu klausītājiem vislabāk patīk epizodes ar viesiem. Un, jā. Andrejs Ēķis ir mūsu viesis šodien. Domāju, vairāk ievadvārdu nav nepieciešams. Jā, un vispār mēs šobrīd atrodamies Elijas ielā 17, kas tagad ir Nacionāla filmskola, bet kādreiz te bija LNT, tāpēc gribēju vienkārši tīri intereses pēc. Par LNT mēs nerunāsim baigi daudz, bet tīri intereses pēc, kas tieši tika filmēts šajā te telpā. Šīs bija ziņu telpa, kur bija ziņas katru vakaru. Tur bija režija, un te ziņas. Tad te bija tur Grigals kaut kur šeit. Tieši te bija tāda liela ekrāna. Tā. Katrā ziņā ļoti sentimentāls. Es vispār neesmu sentimentāls, bet mazliet ir sentimentāli, ka es ierodošu. Jā, es redzēju, ka man jau likās, ka mēs tā tieši būs tas sentimentālais moments šeit, bet pirms nedēļas tas pitch. Jā, un tad līdz ar to nav tā, ka kaut kāds pēc ļoti senas atgriešanās šeit tāpēc. Jā, es varu pateikt, ka mēs ievācāmies 1995. gadā. Jā. Tas ir padomā, cik gadi? Gadi ir 29. Jā. Tik cik man nav tik daudz gadu. jā. Man nav tik daudz gadu. Okay. Bet LNT mums kaut kādu lomu ir spēlējis. Man liekas, ka parasti vecāki brīdināja, ka nevajag tur zāģis skatīties vai kaut ko tādu, bet man liekas, lielākās traumas man degpunktā tieši radījuma. Par to neviens baigi nebrīdināja. Jā. Visi šoseis manieki, Ivar Grantiņi, tas bija tāds Nē, man bija F1 galvenais. Tad, kad beidzās F1 LNT, tad arī man LNT beidzās, principā. 2008. gadā, kā atceros vēl kā šodien. Bet labi, LNT nav tā kā tas, par ko mēs te atnācām runāt, es domāju. Tas jau tomēr kaut kādās... Dumps ir, es tieši arī braucu uz šeit, es redzēju, ka visādi karakuģi bija ostā piestājuši, domāju, vai tas kaut kāda daļa no reklāmas kampaņas vai... Kurš idiots nevar uzaicināt, teiksim, kaut kādas vācu karakuģis uz pirmizrādi? Jā, tas bija daļa no plāna. Jā, bet kādā vispār tā kā ir atlaists tā kā Dumps, vai nav vēl kaut kāda tur pēdējie pielabošanas darbi? Es nevaru atlaist, mums ir pirmās 3 sērijas, tikai tagad būs pirmizrāde parīt, bet vēl ir 7. sērija, kurā ir ļoti daudz vizuāli efekti, un mums tas cilvēks, kas to dara, ir no Ukrainas, un tad vēl nāk paši, kad taisīsiet filmas, sapratīsiet, ka filmu nevar atlaist līdz brīdī, kamēr viņš nav. Tu neredz uz ekrāna pirmo titru, tad tu saproti, ka viss ir beidzies. Man ir bijusi tāda situācija, kad es biju producents Sapņu komandā, un mēs pirmo seansu gribējām parādīt presē, tā teikt, un mums nebija vēl gatava. Tad tu kādas 15 minūtes nokavēji. Ir tāds sarbijušas situācijas. Un Dumpis īsumā par ko būs Dumpis? Kur vispār radās Dumpis? Kas ir Dumpis? Dumpis ir viena ļoti interesanta parādība, kas pārsvarā notiek uz kara kuģiem. Tā kā Poķomkins. Poķomkins, bet viens no tādiem pasaulē slavenu filmu ir Bounty. Es neatceros, Bounty, kaut kas bija... Tā pavisam vecā? Jā, tas ir kuģa nosaukums, jā. Un faktiski uz kara kuģa Dumpis, tas skaitās kaut kas šausmīgs. Jo tas apmēram tā kā valsts apvērsums ir, jo kuģa kapteinis ir faktiski karalis uz kuģi, tad, kad kuģis iziet ārā no ostas, jā, un iedomājies, ka tā kā valsts apvērsums, ka tu to kapteini apcietini, jā, un komanda pārņem vāru pār kuģi. Un sevišķi tas notiek kara flotē, tāpēc arī Padomju Savienība par šo notikumu nevēlējās runāt, vēl joprojām nevēlas runāt, jo pārtaisa, kā vienmēr pārtaisa vēsturi. Man liekas, ka jūs minējāt arī, ka ir amerikāņu versija Hunt for the Red October ar Connery, tas ir arī kaut kas, bet tā gan bija, man liekas, bišķiņ laimīgākam beigām, viņš bija lietuvietis kaut kāds. Jā, Hunt of Red October bija tāda baigi jancīgā filma, kura katrā ziņā visi, jebkurš ārzemnieks, ar ko es runāju, visi redzējuši to filmu, jā, tāpēc tur ir Šons Connerys.
Tā ir augstā kara filma, kur tāds scenārijs Toms Clancy's, viņi ir pārtaisījis, viņš ir atradis tieši to notikumu, viņš lasījis tieši to notikumu, par ko mēs uztaisījām filmu, bet viņam nelikās pietiekoši, ka tas notiek Baltijas jūrā, viņam nelikās pietiekoši, jo viņiem nebija svarīgi tajā laikā. Tas bija augstais karš, kad viņi gribēja parādīt to, kā tev pasaka, Amerikas un Padomju Savienības to pretnostatījumu. Te bija stāsts, īstais stāsts, kā Padomju Savienībā viens virsnieks, politiskā darba virsnieks, saprot, kad valsts attīstās nepareizā virzienā un ka viņš grib uztaisīt revolūciju, lai pateiktu, ka tā revolūcija, kas pirms tam uztaisīta, ir nepareiza. Un tāpēc amerikāņi savu versiju pārtaisīja citādāk, kas man ir nesimpātiskāk, kad viens Padomju Savienības virsnieks, kuģa kapteinis Lietuvietis, grib nospert jaunāko atomu zemūdeni, kas ir saucās Sarkanais oktobris, nospert un nodot amerikāņiem. Tas tāds mazliet pazemojošs tāds stāsts. Ja? Tas nav tāds, kad tu vienkārši nosper viens zemūdeni un nodot citiem. Amerikāņu viedokļi jau baigi forši, kā tas viss notic. Bet man likās tas stāsts, kas mums tagad mūsdienās ir vajadzīgs, kad tāpatās kā, ja jūs esat redzējuši Valkīra filmu ar Tomu Krūzi, ja, kad Tom Krūzi varonis grib nogalināt, grāfs Stauffenbergs grib nogalināt Hitleru, ja, viņam ir cēl. Viņš, protams, ir arī vācietis, arī neteiksim nacists un tam līdzīgi, bet viņš jau grib vienkārši, ka tā Vācija iet nepareiz ceļu. Jā. Viņš jau negrib viņu nodot sabiedrotajiem, tur amerikāņus, nodot to Vāciju. Viņš grib, lai nebūtu Hitlers. Jā, lai cita Vācija. Lai cita Vācija, ja? Un mēs jau arī gribam, lai mūsu kaimiņš, kas vienmēr tur paliks ar saviem 100 miljoniem cilvēku, lai viņš būtu cita Krievija. Un tāpēc tas ir tas uzdevums. Man liekas, tajā Hunt for Red October pat necamākā lieta bija, ka Šons Konrijs bija lietuvietis, viņš pat necentās. Viņš visu laiku tajā savā skotu akcentā runāja, teica, jā, Lithuania. Lithuania ir par mazu, zin kā, parasti jau ir tas House of Gucci filmu un Ferrari, tur jau ir viņi runā angliski ar tiem trakajiem itāļu akcentiem un skaidās, ka tie ir itāļu vietējie. Jā, bet jums jau jauniešiem tas ir baigi grūti. Tu saproti krieviski? Nē. Es tikai skaistākos vārdus saprotu. Redzi, un mēs dzīvojam kaut kādā baigi jancīgā situācijā. Un tagad es būtu krievisku filmu uztaisījis, tad es tiku kā amerikāņi, būs vaļā, bet arī ar rusicismiem iekšā. Tas bija tāds eksperiments priekš manis, bet, piemēram, 50 gadnieki un tālāk, tie saka, kāpēc nav krieviski? Jā. Bet kas ir šajā gadījumā mērķa auditorija? Mērķa auditorija priekš manis ir tāda kā jūs, lai jūs ieraudzītu, es esmu bijis Krievu armijā, lai jūs ieraudzītu to cilvēku domāšanu. To, kas ir potenciālais pretinieks. Lai tu nekad nedomātu no savām vērtībām, ka tavs ienaidnieks būs tāds pats kā tu, kurš sapratīs, par ko tu runā. Viņš nesapratīs nekad mūžā par to, ko tu runā. Tas ir mans mērķis. Mans mērķis, un otrs ir, lai varbūt kāds atradīsies grāfs Stauffenbergs tajā pusē. Tas ir pārāk traks mērķis, bet viens, ja jūs sakojat ziņām, bija viens Džeks bija tāds Prigožins, kas saka, to darīt. Ja. Mēs pat līdz galam nezinām, ko viņš tieši centās. Mēs nezinām, vai tas būtu bijis labāk arī. Nav nejaus. Ļoti pareizi tu saki, bet visi grib tās pārmaiņas tik šausmīgi, kad jā, tev taisnība. Es arī nezinu. Man bija bailes. Es nesaprotu, kas tagad notiek. Tas Jāņa vakars bija jauks, viss notika, un pēkšņi izskatās, ka būs pučs Krievijā vai kaut kas tam līdzīgs. Drīzāk uz Navaļnī cerē. Jā. Tur, jā. Un par Navaļnī jau arī ir interesanti. Tieši tas pats, ko neviens neko nesaprot. Nē, it kā jau viņš bija tajā HBO dokumentālajā filmā, tur ir kā, ka vienkārši, ka jebkurai kustībai, kas bija pret, viņš pieslējās tur pret tiem agrāk pārāk nacionalistiskiem uzskatiem, kas viņam bija, ka viņš arī tur krimināšanu vispārējo. Nav sviestmaizi. Nē, protams, ka viņš nebūtu, bet tu zini, tā politika ir ļoti interesanti. Tur ir cīņa par varu. Tas ir pats tāds vara. Jā, un tā... Par domu es gribēju paprasīt,
Tā izskatās vizuāli ļoti iespaidīga filma. Tu pirmoreiz strādāji man liekas, ka Gats Grīnbergs ir operators. Es pirmoreiz strādāju Gatu Grīnbergu. Gatu Grīnberga interesantā puse. Vēlns parāds, es aizmirstu itāļu vārdu. Es speciāli atradu, es gribēju viņu atrast. Ja jūs atrodies, kamēr mēs runājam. Jā, mēs jau sēžam tādā. Jā, malacis. Jā. Tu saproti, pa ko es runāju. Jā, es saprotu, jā. Tulkojumā, lai klausītāji klausās, ir gaišs, tumšs. Jā. Un man tas šausmīgi uzrunā, man liekas, tas ir, iedomājies, kaut kāds 20 gadus apakaļ, viss bija tāds, tā kā tāds reklāma, tāds viss gaišs, tāda pasaule, bet tas gaišs tumšs man šausmīgi patīk. Un Gatis, man liekas, ir visizteiktākais operators, kurš māk strādāt šajā tehnikā. Okay. Bet kā man patīk, ka tu uzreiz nojūt to? Nu, man ir bijis tāds kino vēsturnieks gēns. Pārstāv to cinefilu pusi šajā podkastā. Jā. Bet nē, tas, ko es domāju, ka viņš ir tā kā taisīt, jūs tēmējat gan TV, gan kino, jeb kino. Tagad ir parādījusies tā stratēģija, ka padomju džīnsi, tur Pansī pilī, ka viss tā kā paralēli kinoteātri un straumēšanas servisos. Es ne sekundi nebiju domājis par kinoteātru, ne milimetru. Bet, jo es zinu, kas ir vajadzīgs kinoteātros. Es zinu, kāds apmēram. Tas ir, es varu atkāpties. Droši. Man tā doma, ka kinoteātris tagad nākotnē, faktiski Latvijā viņš gan izvai nomiris, jā? Jo, nu kā, kas nāk ārā? Nāk ārā milzīgi amerikāņu blockbusteri, un tā nav viņu vaina. Un kas var stāvēt pretī milzīgi amerikāņu blockbusteriem? Vai nu patiesas stāsts, kas ir par Latvijas vēsturi, bet tāds, tā kā dvēseļputenis, ja? Kur katram ir obligāti jāredz, tāpēc tā ir tava vēsture. Ja? Vai nu tas ir kaut kas tāds, ko es arī savā pagātnē darīju, kas ir, kur tu kolektīvi smejies, kur tu kolektīvi skaties un kolektīvi smiekli, tā kā kolektīvā pieredze kaut kāda. Ar citu grūti. Tas nav. Tu nevari neko izdarīt. Tātad vai nu multene. Jā, multenes visos laikos. Jā, vai nu multene, kura ir pilnmetrāžas multene, kur tu mierīgi varētu to visu izdarīt. Jā, teiksim tā. Lūk, un es saprotu to, ka Dumpis, viņš ir seriāls. Viņš nav domāts kinoteātrim. Tāpēc, kad kaut vai katrs, kā mēs zinām, kino cilvēkā, katrai teiksim, filmas uzbūvē ir 15 minūte, 35. Faktiski tur ir speciāla uzbūve, lai tas skatītājs var nosēdēt. Bet seriālam, ja tev ir 45 minūšu seriāli, tad viņš jau tajā 45 minūšu tajā ietvarā ir taisīts tas ritms, ja? Un pēkšņi tev ir 3 sērijas saliktas kopā. Jā. Un tu saproti, tu kaut kā mazliet tā kā jūtas prātā. Bet man ir tieši jautājums, vai tas, ko mēs redzēsim kinoteātros, tas ir pielāgots, ja vienkārši ir epizodēm titi noņemt un salikt kopā? Epizodēm ritmu noņemt un salikt kopā. Viņi tā kā pa blokiem sanāk būs 3? Jā. Bet saprot, bet mēs to ļoti novērtējam, jo kinoteātra ir diezgan lielā, kā lai jums pasaka, Dimbā, jā. Un mums likās, tāds eksperiments, jā, bet tu zini, bet ir cilvēki, kuri tieši to pas, ko Gats Grīnbergs ir nenormāli smuki viņus filmējis, un kaut vai dēļ oda operatoram, ja, tev gribās parādīt to, kas ir izdarīts, ja, un faktiski kaut vai tas nav liels skatītāju skaits, bet viņš redz to bildi, varbūt viņš kaifos par to, viņš pa televizoru nekad neskatīsies. Tā kā faktiski, tas ir tāds eksperiments. Man pašām ir interesanti, bet kādā ziņā, es nezinu, kā džinsiem ir gājis, bet katrā ziņā Pansī pilī ļoti labi. 46,000. Tas faktiski ir ļoti liels brīnums. Es biju kinoteātrī tieši uz Pansijas pirmajām 2 epizodēm tikai, un tur bija kaut kāds tas... bija pilna zāle un bija kaut kas tas, kas reti, kad ceļš latviešu filmās, ka ir tāds, es nezinu, kaut kāds community viewing, es nezinu, ka mēs kaut kā... Tas, ko es tev teicu, kolektīvais. Jo tur bija viegls smiekliņi, un vēl es redzēju, ka es tā paskatījos Pansijā pilī, ka es skatījos apkārt, es redzu, ka cilvēki visa zāle ar tādu, nevis šitā, jā, bet tādu mazu,
Tāda, rekur mana Latvija, tā zudusī Latvija, ja kaut kas tāds ir, ja? Tas viņiem bija nenormāli labi izdevies. Es tiešām abrīnoju, kā to stiliņu tādu sataisīt. Turklāt tur ir daudz tas tēlu ansamblis. Arī aktieru ansamblis, bet paši to tēlu izveidot ir diezgan, ir vērts viņiem, tā kā ir patīkami viņiem sekot līdzi, ko kurš darīs nākamais. Un varbūt tu pat īsti neko negaidi, bet tev pat vienkārši patīkam skaties, kā viņš staigā, runā. Es tagad skatījos, ka viņi tur piedāvāja džins skatīties maratonā, ka vienkārši 8 stundas pavadu kinoteātrī, es laikam neesmu uz tādu avantūru gatavs. Tad es paskatījos Dumpim, laikam ir 2 daļās sadalīts, ka nav tur 3x4 jāiet uz kino, tad es drīzāk laikam to variantu izmantot. Mēs cenšamies pa 2 stundas, 2 daļas pa 2 stundām. Vēl šo to izmetot ārā, lai kinoteātri tev vieglāk, pa teļugu būs garāk. Jā, bet tur arī, man liekas, ka vispār Latvijā tagad pašlaik eksperimentē ar to, arī to izlaišanu, jo, piemēram, es zinu, ka Džillingeram to ekstāzi viņas pirms izlaida kinoteātrī, un tad tur seriāls ir GO3, bet tad Pansī pilī, man liekas, ka paralēli bija gan kinoteātros, gan uzreiz. Uzreiz, jā. Nē, bišķiņ bija nobīdi. Viņi bija. Bet es jums varu vēl vienu piemēru izstāstīt. Man bija pirmo reizi saceršanās ar kinoteātriem, ka man aizliedz rādīt kinoteātros. Tas bija klases salidojums. Bet tas bija pirms, man liekas, streaming servisi. Pirms Latvijā saprat, kas tas ir. Jo viņš parādījās pirms tam kaut kādā streamingā. Tu esi izstāstīšu. Nekādā streamingā. Tātad ideja bija tāda, Latvijā, es tagad runāšu kā producents 1 sekundi, ja? Es arī producents. Producents, tev jāsavāca nauda. Tātad, tev ir jāsēž uz 2 krēsliem, ja? Tātad 1 krēsls ir kinoteātrs, kurš dod tev minimumu garantiju, Latvijas tas varētu saukties, kurš tev iepriekš apsola par to, ka tas kinoteātrs dabūs to filmu, viņš tev iedod jau zinot apmēram, kāds būs pārdošanas rezultāts, viņš tev iedod uz priekšu naudu, lai tev būtu par ko izgatavot to filmu, ja? Jā. Bet tu gribi arī dabūt kaut ko atpakaļ. No streaminga. Jā. Tātad, un tālāk tas streamings tev saka, streamings tas ir, tas ir tēvots, jā, tas ir, atsakot, kas... Tas video on demand? Jā. Tur, man liekas, bija tas gadījums. Tēvots ir tas, kur tev, es tūlīt izstāstīšu, tēvots ir, video on demand ir vienkārši, ka tu esi tā kā tajā streamā iekšā, kur tev ir, teiksim, tetam ir 100 filmu, jā, tu tur starp tām filmām tu esi, bet tēvots ir, ka tas ir ekskluzīvs, ka tu tā kā biļeti nopērc, tu pa 6,99 nopērc biļeti uz šo filmu. Respektīvi, tu jau esi abonents, bet uz to tu vēl nopērc konkrētu biļeti. Tu nopērc konkrētu biļeti. Lūk, un klases salidojums bija precīzi 10 dienas pirms kinoteātra, bet par 6,99. Un mums nopirka apmēram 12,000. Tas Latvijā ir diezgan nopietns skaits. Tas ir ļoti nopietns. Un tad kinoteātris saprot, tas jau ir šausmīgi konkurence. Tas nozīmē, ka 12,000 nopirkt biļetes kinoteātrī. Un Rīgas... Pat vēl vairāk mājas, jo taču viss ģimenē. To mēs nezinām, tas ir pirkums. Un tajā brīdī ļoti interesanti, tāpēc jau mēs visi eksperimentam. Mēs dzīvojam tādā laikmetā, ka tu nevar vairāk braukt pa tādām sliedēm, kas jau ir iebraukt. Neeksistē tikai theatrical release. Jā, un pēc 6 mēnešiem tās, un tad tās. Tā tas vairāk lietas vairs nenotiek. Kamēr mēs tieši arī pie tiem kinoteātriem, es skatījos pēc statistikas, ka Latvija patiesībā esot tā kā viszemāk pēc Covid atgriezušies kinoteātros. Es par to runāju. Bet kāpēc tieši Latvijā tā ir? Jo Lietuvā, Igaunijā it kā viss ir normāli. Es varu izstāstīt, mums ir diezgan tāda traka politika, ka naudas ir tik maza, un ka tu esi gatavs atdoties streamerim, kurš tagad ir tāds mazliet naudīgāks. Un tad tu tam streamerim atdodies, un tev tā nobīde no izrādes streaming platformā ir tik maza. Un tad cilvēks jau tā sāk domāt, tagad, man uz kinoteātri jāģērbjās, jāpucējās, jānopērka biļeti pa 10. Jā, tālāk popkorn arī ēdīšu. Pa 10. Un tas gājiens sanāk vājprātīgi dārgi. Jā. Tātad faktiski tu uz kinoteātri iesi tikai tad, ja tev būs kaut kāda emocija izgaršināta.
Ja, nu kāda emocija, vai nu tev būs, vai nu tu noskatīsies kaut kādu vēsturisku stāstu, par ko, ja tu nebūsi redzējis tev darbā, visu uzskatīt, ka tu esi idiots, ja tu nevarēsi ar viņiem parunāt, vai nu atkal par kaut kādu pikantērijām, par ko viss smiesies darbā citēs, un tu arī būs idiots, ka tu nebūsi redzējis. Principā tāds piederības jautājums tas ir beigās. Precīzi pateici. Jā, precīzi pateici. Tur viss runās. Un Avatars, man liekas, tieši šādi strādā. Visi pirms Avatara otrā teica, kuram vairs interesē Avatars. Un tad viens pasaka, es biju uz otru Avataru. Tad tas aiziet. Jā, un tu aiziet, un tāda ķēdīt. Tagad iedomājies, ka tu esi uztaisījis filmu, kur tu varēsi mājās noskatīties, kaut vai uz ātro, vai ne? Un tev jau tāpat ir nobanēts, kas tev pop. Bet tā tomēr ir pieredze, ka tu zālē ar nepazīstamiem cilvēkiem kopā skaties un to... Tu saproti, it kā jā, bet no otras puses laiks, iedomājies, par ko tagad visi mēdī cīnās, par tavu laiku, Facebooks, Instagrams, visi grib, saka, tu vai ienāc man apskatīties. Es jau sāku jukt prātā, ka man zīmīts pēkšņi, viens man atraksta WhatsAppā, viens man mailā tas atraksta, viens tev Facebookā raksta, kāpēc tu neatbildi man? Es nelietoju Facebook to messenger, bet tas pats, un tu jau, lai tu sevi prātā, un vēl pēc tam sāk uzmākties, tas saucamies, kā tas sauc, kurš darba, tas... Tas, kas darbā lieto pārsvarā? Vai, labi, nav būtiski. Labāk, lai viņi vēstules sūta vispār. Bet vēstules arī, ja tev atsūta kāds iefiņš vēstuli, kas ir garā kopām, diez vai tu lasi viņu vispār. Viņš skaisti uzrakstījis ir pārmaiņas pēc. Jā, varbūt tev mākslīgais intelekts vienkārši jā. Par mākslīgo intelektu. Es gribēju, ka Vudijs Allens tieši vakarā lasīja interviju, ka viņš saka, ka kino vairs nav romantikas, jo viņš atcerās laiku, ka viņš uztaisīja Annie Hall, kas tas 77. 9. gads, un viņš bija baigais hits, un viņš viņu pēc tam vēl 6 mēnešus spēlēja, un viņam tas bija tik tāda sapņa pasaule, un tagad viņš uztais filmu, un viņam nav nejausmas, kur tas viss, viņam tā kā pofik par to filmu paliek, kad viņa nav vairs nekāds, ir parādīta viņa filma, un tad jau ir nākamā filma, un viss tā viņa filma, ja viņa nebija tur tops baigais, tad viņu aizmirst diezgan ātri. Es mazliet citādāk izstāstīšu. Vatsakot, es viņam piekrītu, un te var piekrīt. Es vienkārši izstāstīšu tagad par sevi. Tātad ideja bija ļoti vienkārši. Ja kādreiz tu uztaisīji filmu, tieši tā, tu sūdu vai labu, tad tik un tā cilvēki tur kaut kā tev nāca, un viņi kaut kā dzīvoja savu dzīvi. Tagad, kad kopš ir parādījusies streaming platforma, tad lai jūs saprast, ka televīzijā kad 10-15 gadus atpakaļ labs reitings skaitījās, ļoti labs reitings bija 300,000 noskatījušies. Un tad darbā visi runāja par to notikumu. Ja? Tagad tas laiks ir tik sašķaidīts, kad platformā, platformā priecājās, ja kāds produkts ir noskatījies 20,000, 30,000. Kas ir 30,000 pa priekš mazās Latvijas? Tas ir tik nišēti tas viss paliek, tad, kad tev ir kaut kādā savā burbulī jādzīvo. Vai sakot, tu vairāk nedabū, un to, ko tev Vudijs Allens saka, tu izlaidi filmu, un visi zināja, ka Vudijs Allens ir izlaidis filmu. Un viņa ir laba, tā filma konkrēti. Tagad, es atceros, pirmā mana pieredze platformās bija Nebaidies no kā, par to Privert. Un saprot, viņi iznāk, un kā? Pēc pirmizrādes tur kaut kas uzrakstīja, kaut kas, neviens, neko, tā kā nebūtu noticis. Kaut gan platformā labi ir aizgājis. Man no Lietuvas pat atbrauc cilvēki, Go3, šitas bail. Bet tu vari iet tā kā mēnešiem un... Tu ej pa ielu. Es uztaisīju seriālu. Bet jums vismaz no Go3 pasaka, es zinu, ka Apple TV uztaisīja tādu seriālu Severance, diezgan interesanti, tur zinātniskās fantastikas konceptu, un Bens Stillers ir producents, režisors, viņš nezina vispār, cik viņi ir noskatījušies. Viņš tikai redz Twitterī, ka tur cilvēki raksta, ka ir forši, bet viņam pašam pat nesaka, cik tur ir populārs. Bet, otro sezonu paprastā, tad, laikam, kāds noskatījās. Jā, tāpēc, kāpēc platformas to nesaka, tas ir visrūpīgi slēgtākais noslēpums, tāpēc, ka vienu brīdi platformai kāds atnāks, ček grāmatiņu dod maksā. Tagad tas ir tā kā viņi, neviena platforma negrib. Go3 pasaka, tas ir liels brīnums, un tēt pasaka arī. Bet tās lielās Netflix un tam nekad. Viņi to neteiks nekad, jo tur var, kas tur tā, autortiesības, muzikas tiesības, tur visu kaut ko var sākt rēķināt. Tikko kā tu piesiesies pie konkrēta nevis box office, bet pie skatītāja daudzuma, tā
gatavs. Viņi nekad to Tiesa. Tiesa. Tāpēc jau arī iestreikot. Jā. Tāpēc, jā, precīzi, tas viss tie streiki ir to, pa ko tu runā. Tāpēc, ka es esmu tagad uzrakstījis, kaut ko uzrakstījis, ja? Mana filma kaut kur aiziet, es neko nezinu. Es nezinu, labi aizgājis slikti, bet sūdz par to vēl. Parasti jau bija tā vienmēr dzīvē. Ja es kaut ko labi izdarījis, tad vairāk diski, man vairāk naudas ir. Jā. Tagad nē. Vienīgi varbūt, ja tev piedāvā nākamo darbu, tad tu saproti, ka kaut kas tomēr ir bijis labi. Piemēram, tādam režisam. Tas jau makā, tā, pastarpināt. Jā, tas gan. Bet, jā. Es domāju, mēs varam tagad bišķiņ aizlikt atpakaļ pagātnē vispār. Pagātnē? Uz to pirmsākumiem. Jā. Tas ir pirmais režijas darbs, ir Ceļojums uz Tukkumu. Nē, bet es gribēju vēl senāk aizlikt atpakaļ. Es gribēju vēl... Romeo un Džulieta skolā? Nē, to mēs veicām izpēti jau iepriekš, bet es atradu šitādi infetnēji pārējais par pēkšņi. Bet labi, es atradu internetā vienu no, man liekas, senākais darbs, ko var atrast, ir Redzi dzirdu Latviju.lv, ir tāda filma Misija Kabulā. Kas ir, un es nesaprotu, vienā vietā ir Redzi dzird Latviju rakstīts, ka tu esi režisors un Poškus ir aktieris. Citur rakstīts, ka Poškus režisors un tu esi operators. Kas tur, labi, tā ir 3 minūšu filma, kur vienkārši viens džeks šaudās. Nav jau laikam tik būtiski, bet kas tas bija? Es izstāstīšu. Protams, ka es esmu režisors un Poškus aktieris. Tā mēs iepazināmies vispār. Jā. Es biju Zinātņu akadēmijas tautas studijā, strādāju par kino amatieri, kaut ko filmēju. Mans darbs bija, tas ir kaut kur 86. gads, mans darbs bija braukt kopā kultūras ekspedīcijās un rakstīt dažādus cilvēkus, kas vai dzied, vai zina tautas dziesmas, vai ir naivisti, kas glazno kaut kur, bet kaut kur dziļi, kaut kur laukos, kur nav dzirdēt. Tad speciāls ekspedīcijas, kurā krāja visu to. Tas bija mans darbs. Tad latviešu pētniecība kaut kāda. Jā, man bija baigi interesanti. Tas ļoti interesanti bija. Otra lieta, tas vēl padomju laikos. Un tad tajā brīdī, kad padomju armija darbojās pa Afganistānu. Ja? Un kā tad es varētu izteikt savu, teiksim, Tad es parādīju, es izstāstīšu varbūt skatītājiem, kur neatradīs to filmu. Tā ideja ļoti vienkārši, kad cilvēks tumša telpa, ir krēsls, kurā viņš ienāk, atrod šauteni uz to kaut kādu kloķi un vienkārši sāka spēlēties. Tā kā es neko nedarītu, sāku šaut, un tad viņam galvā sāk tur indiāņi skriet virsū visu kaut kas, un viņš iet ar vien lielākā kaifā, tak, viņš šauj pa visu līdz beigās, viņš ir tādā ekstāzē aizgājis, ka viņš pats nošauja. Tas ir misija Afganistānā, tas apmēram bija tā laika manas domas par Krievu invāziju Afganistānā. Jā, Vēl pie tam, tajā gadā, vēl 88. gadā, pēc tam nākošajā gadā viņi aizsūtīja uz Ļeņigrads, kur paši Krievi iedeva balvu par to, ka baigāja galveno balvu, Ļeņigrads kaut kādā tur festivālā. Kinoamatieri gan jau kādā. Kinoamatieri, protams, kinoamatieri. Bet, ko es gribēju? Bet kā jūs vispār ar Poškus satikāties? Vai kā jūs Viņš bija atnācis uz Zinātņu akadēmijas tautas studiju kaut ko darīt, un es teicu, klausies, vecais, tu baigi labi izskaties. Viņš jaunībā izskatījās pēc šitā Mikija Rurka. Es lasu Poškus, bet es neredzu Poškus. Viņš tāds Mikija Rurka, tāds, mēs esam ļoti daudz ko darījuši kopā, ļoti, ļoti daudz. Jā, bet tajā Zinātņu akadēmijas kinoamatieru studijā tur bija vēl kaut kādi pazīstami vārdi, kas varbūt tagad kaut ko dara kino. Tur bija darbojies tieši Juris Podnieks. Zigurds Vidiņš gan jau. Zigurds Vidiņš, jā. Haralds Elceris, Vladis Goldbergs. Tad ārprātīgi interesanti cilvēki tur bija. Baigais. Bet es nesatiku ne Podnieku, Viņi tur bija kaut kur. Viņi pirms manis kaut kur bija. Pirms tam bija. Pēc tam Podnieks jau bija slavens un tā tālāk. Jā, bet es saprotu, ka es lasīju sarunu ar Poškus Rīgas laikā. Viņš kaut ko bišķi par to laiku tā īsi ieskicēja. Viņš teica, ka jūs kaut kādu tanku pēc tam braucāt meklēt, vai es nezinu, kaut kādu filmu uztaisījāt par tanku.
Kas tā pa filmu par tanku? Bet tas ir iedomājies, kāds vai nu Poškuls pēc bija zāle. Mums radās ideja kļūt bagātiem. Varbūt mums arī ir augusts vajag šito izdomāt. Un tad man ienāca galvā tāda doma, ka kur ir blakus ir, atsakot, patās ir Padomju Savienībā mazliet sākās tāda tā kā brīvības. Glasnost. Glasnost, jā. Es saku Poškusam, klausies, davai nopelnam. Un viņš saka, kā? Ņemam kameru no tautas studijas, jā. Un maucam, to laikā, lai jūs tā saprast, vidē nesēja jau nebija nekādu daudz. Jā? Tātad iekāpām mašīnā un aizbraucām uz Königsbergu. Jā. Un Königsbergā safilmējām, kāda izskatās bijusī Vācija. Königsberga, Kaļiņigrada, Krievijā. Karalauči vēl labāk, jā. Safilmējām, kā viņi tur izskatās, un nosaucām viņu par Königsbergas apgaita, jeb Rundgang, Königsberg, jeb Durhib, kā tur. Un, sakot, samontējām, un tad, iedomājies, mums bija tik ģeniāla ideja, ka mēs domājam, tagad vajag pārdot. Nezinu, kāds ir to zina, kā to pārdošanu, vai nezinu, kā tā bet apmēram tā ideja tāda. Iekāpām mašīnā un aizbraucām un piezvanījām atradām tie telefonu grāmatā, kur ir televīzija, aizbraucām, piezvanījām pie durvīm, filmu nevajag. Tik tīsli. Mūs pasūtīja, tur, un pēc tam vēl tur, un tā. Un tad neatceros, kuram ideja nav svarīga, radās ideja, bet atrast tā kā, kas ir izdzīti no Königsbergas? Tātad cilvēki, tātad kā viņus sauc? Tātad Ostpreußen, tātad Austrumprūši. Un atradām Ostpreußische Landsmannschaft. Tas ir tā kā Austrumprūšu biedrība, kur tajā laikā bija kaut kādā veidā ļoti spēcīgi, jo viņa ideja bija tāda, ka viņi domā, varbūt pie tā glasnes varētu dabūt to atpakaļ to teritoriju. Un viņiem bija svarīgi, lai par šo runā. Un tad jau tur viens piezvanīja otram fonu, un mūs atrada, un mūs pēkšņi nopirka to fonu. Tā kā, faktiski, tas mans stāsts ir, ka tu nedrīkst nekad apstāties. Ka tev pilnīgā pakaļā, bet tu tik un tā, tu kusties. Tā tad ir bijis kustība, kas ir censies dabūt atpakaļ Prūsiju. Tas ir tik interesanti. Jā, mēs bijām pie... Jūs bija propagandā. Trāpījām, jā. Es tieši arī domāju, tajā vienkārši tikai lasu biogrāfijā, ka ir operators Latvijas televīzijā, un tad LNT izveido, bet tad es vienkārši domāju, kurā brīdī parādījās tas uzņēmēja gars, ka gribās tā kā rosīties. Varbūt šis bija vai tas visu laiku tā ir bijis? Nē, es izstāstīšu. Tas arī ļoti vienkārši izskaidrojums stāsts ir. Man ir viena ļoti jocīga īpašība. Teiksim, jūsu laikā ir citādāk, bet arī nav. Tas tik un tā tas latviskais gēns ir iekšā. Un tas latviskais gēns ir apmēram tāds. Tu tagad sēdi, un tu saproti, ka tu varētu izdarīt labāk, tev ir idejas. Un tu visu laiku gaidi, ka kāds ieraudzīs tev un pateiks, Andrej, tu taču vari, šeit tev kamera, ej uztais, ja? Bet te jau to nesaka. Tāpēc, kad es uzskatīju tā, ka visai Latvijas nācijai būtu jātais, es gribu, es varu, to, ko Vaira darīja, ja, kādreiz. Tā ir nenormāli svarīga lieta, jo cilvēks tā kā, viņš baidās pateikt, ka viņš grib. Tas tā kā nepieklājīgi skaitās. Un es sēdēju Latvijas televīzēs, es kopā ar Ditu Rietumu taisīju raidījumus. Kaut kāds Zotro pirmsākums kaut kādi. Kaut ko es taisīju, jā. Bet viņa bija baigi gudri, vispār Dita bija gudra sieviete, un viņa taisīja tādas raidījumus, piemēram, par Alfredu Hitchcocku, ja, un es viņa bija režisors, ja, tad, un viņa, faktiski, kad tu saraksti, ja, tad man bija jāilustrē tā visu lietu, un viņa stāstīja tātad par Alfredu Hitchcocku. Un tu strādā, un visu laiku domā, bet kāpēc? Un tad tev ir sieva, un tev piedzims 2 bērni, ja? Un tu saproti, ka tev alga ir apmēram, es nezinu, vai jūs saprotat, ko tas nozīmē, 55 lati, es atceros tajā laikā. 55 lati, tas ir... Mūsdienās tas ir, nezinu. Minimālā? Nē, 70 eiro, apmēram 70 eiro apmēram, tā kaut kas, jā. Un es saprotu, ka tev ir bērni, un es aizēju uz veikalu, un mēs sastrīdamies dēļ tā, ka viņi nopirkusi par 1 centīmu dārgāku sulu nekā varēja nopirkt. Es kā vīrietis, domāju, sajūkšu prātā. Un bet cilvēks lec tikai tad, kad viņš ir piespiests pie sienas. Tad, kad tu lec, ja? Tad, kad es vairāk nevarēju pateikt, kāpēc ne mani, ko tad, kāpēc es... Tad nav variantu vienkārši, jā. Jā, tad tu
Lec nedomāja. Tam man vienkārši radās kaut kāda ideja, bija tāds projekts, bija tāds pjaca virtuāle, kurā bija tas sadalītais ekrāns. Es domāju, bet cik forši, ne? Iedomājies, tu uz kaut ko ekrānu rādi, un tu vari sadalīt tādos strīpās, te tev var aiziet sludinājums. Tā kā TikToks mūsdienās, principā. Tā kā TikToks, jā. Un es vienkārši maucu, un es atceros, ka es to televīziju uztaisīju, bet tā man ideja aizgāju uz banku un izstāstīju to ideju, un tā banka, kas nekād mūsdienās, viņi iedeva man $110,000, bet kad tev alga pirms tam bija 55. Un tad, kad tu esi, tad tev iedod, un tad tu domā, velns parāvs, kā? Tagad, un tajā brīdī tev pasaka, tev ir 33%, nevis 3, 4, bet 33% gada. Tajā laikā, tā tas ir. Yeah. Un tev pieprasē pie sienas, ja? Un tev ir tagad 2 bērni, ja? Tev nav kur dzīvot, tev nekā nav. Un tad tu sāc mīt pedāļus tā, ka tev dūmi jau sāk nākt ārā. Lūk, un tad iedomājies, ka tu aiz izmisumu domā, ka tu negribi tā mīt tos pedāļus. Un tad parādās daži cilvēki, kas man tagad vēl joprojām ir draugi, kurš saka, tev jānopērk silikona grafika kompjūters, tev viss būs forši. Vienkārši kompjūters. Tev jānopērk kompjūters, bet, lai jūs saprast, tad vēl ir DOS, tad nav nekāds Apples, tur, ir Apples, bet viņš ir tāds jancīgs, ja tur visi. Un tas silikona grafiks neesmu dzirdējuši. Tas stāsts ir tāds, ka tas silikona grafiks, ka tu uz Padomju Savienību nevarēja nopirkt, jo viņš bija tā aizliegt to preču sarakstā, tagad kā Krievi nevar nopirkt. Tur tā, un tik forši stāst par to kompjūteru, es domāju, ir $50,000. Un es nopērku to kompjūteru, nolieku tagad uz galda un saku tam džekam, kā viņš tagad taisīs to televīziju? Izrādās, ka tur vajag programmu, un programmistus vēl vajag. Nav tādas programmas. Tad tas kompjūters tāloja titra mašīnu beigās, ja? Un tā televīzija bija jātais pilnīgi citādāk, ar lodētiem vadiem un tam līdzīgi. Atsakot, tu var izstāstīt to. Iemāc, caur kļūdām. Jā, tāpēc es arī vēl izstāstīšu, ka vienreiz man bija 2000, kaut kādā gadā es pārdevu televīziju amerikāņiem un man News Corp Europe, un es pārdevu tāpēc, ka es paredzēju, ka būs sūdi ar televīzijām, jā, un es pārdevu viņiem, un viņi teica, kad tajā dienā, kad darījums birotis, es esmu ģenerāla direktors, un viņš man atnāk un saka, ka viņš tagad ir īpašnieks, skaidrs, un tagad viņš saka, vai tu gribi palikt strādāt? Es saku, jā, gribu. Viņš prasa, 80 gadu džekam, gudrs. Viņš man saka, kāpēc man tev atstāt? Kas ir tas iemesls? Un tad man kaut kas no kino cilvēka radās galvā, es viņam teicu, tu otri tādi idioti, kurš neatradīs 500 km radies, kurš daudz būtu padirs naudu. Kurš būtu to silikona grafikas datoru nopirkt? Nē, godvārds. Tas ir, ka tev nav argumenti pret kaut ko tādu. Tā kā es gribu pateikt tā, ka tas jau ir tas, ka tu visu dzīvi vāc kaut kādas pierādījumus un visu laiku, un jautājums ir tā, kā Rokijā Balboa teica tā, ka nevis cik stipri tev iesitīs, bet vai cik ātri tu piecelsies pēc sitiena. Respektīvi, viņš saprata to, ka tik daudz pazaudēt ar cilvēks, kurš visu laiku kaut ko mēģina. Jā, un viņam ir kaut kāda kustība. Jā, viņš otrais neiebāzījis vēlreiz to pirksts štepselē. Jā, bet labi. Okay, tas ir tas pats, kas ar kino tagad notiek. Tāpēc man tas empiriskais ceļš, ja, visi meklē, bet īstenībā jau, tagad tava paudze gribēs nopelnīt ar kino naudu. Saproti, ka es tev pateikšu, ka es nesaprotu vairāk, kā to. Ja tev nav varbūt šausmīgi smieklīga filma, bet nezinu, kaut kāda filma pa leģionāru, kaut kas tāds, kurš tev iet tautā. Es nezinu, bet tur ir arī jāiztērē miljoni, ja? Man liekas, ka mūsdienās vispār ir arī kaut kāds, tagad pieņemsim tas briesmīgā Hollywoods filma Madame Web,
kas ir tā kā mīm par tā mīm. jau diezgan izgāzās. Tā ir, bet viņi izgāzās, jo man liekas, bieži vien ir, labi, viņi izgāzās kasē, bet pēc tam viņi kaut kā tiek atpakaļ, jo viņi šausmīgi slikti, un tad visi izceļ to, ka ir šausmīgi. Tā ir kaut kāda vēl viena. Bet, zin, kāda Roma budžets bija, cik tur 6 miljoni, tos tu var atpelnīt no 100 miljonus. Jā, 100 miljonus nevar. Tas ir tā pat no 50 Shades, ja tā sieviete galvenā lomā. Jā, Dakot. Es neesmu redzējis, bet es tikai zinu, ka nevēl tas amerikānis, viņš jau ir viltīgs, viņš arī to savu meleni, kā to zemeni, kā sauc tas? Augustu zini? Aveni. Zelta aveni. Zelta aveni, jā, tas nav pavēlti. Arī tā ir reklāma. Tieši tā, es tāpēc arī domāju. Sliktākais režisors pasaulē, Eds Woods, jā, tur visiem iet skatīties. Tā kā... tā ir vēl viens. Tomijs vai Zoja joprojām pelna. Tāpēc, ka ir vienkārši... Jāredz vienkārši. Jā, bet sanāk nebija tas, ka tomēr, tagad mūsdienās cilvēki daudz ironiskāk. Manuprāt, nebija sanāk tāda lieta. Un tāpēc tagad rauj visu laiku, kā ir cilvēks izbauda, es redzi, ka pasies kādu es trešu atradu no tā un tā laika. Tas ir tā saucamā long tail, garā aste. Jā. Zini, jā. Tagad zinu. Labi, es izstāstīšu. Long tail, baigi interesantais tāds arī, kad kādreiz, kad tev bija veikals, jā, diskus, ko pārdot. To var ielikt top 10, jūs vēl atceraties, ka diski bija veikali. Bet tu nevari tajā disku veikalā salikt daudz diskus. Tu nevari turēt visu pasaules filmas, ja kāds idiots nokratīs. Tikko, kā tagad parādās internets, tas long tail ir tāds, ka tu katrs kaut ko var, no tie miljardi var atrast kaut ko priekš sevis, bet sūdi ir tik un tā tādi. Kā dabūt to uzmanību. Mēs dzīvojam uzmanības laikmetā. Vienalga kādā veidā ar pliku dirsu vai ar kodu tu parādi mēli, nezinu, kaut ko tu parādi, lai tikai cilvēks iesāk. Tā ir tā situācija. Jā, bet labi, mēs bišķi aizskrējām pa tālu. Augusts minēja ceļojumu uz Stukumu. Jā, mēs YouTube atradām interesantu materiālu. Jānis Vaišs, lai viņam viegls smilts, bija arī no pirmizrādes 10 minūtes ielikts iekšā, kur... Filmā arī iekšā bija ielikts kaut kas. Tur bija tā, Es vienkārši dzirdēju, ka tur bija leģendārs sēns, tur bija Nacionāla teātrī. Jā, un ka tur beigās vēl uzkāpa Ulds Leiškalns uz skatuves, dziedāja tur Karmen, un paralēli tur staigāja apkārt ar tukumu zīmēm. Un jūs vēl kādai mašīnai loks tur sākās šķēdīt ārā. Cik forši, kad ir kaut kas, kad dzīvo šī leģenda, bet tā ir taisnība. Ceļojums Stukumu, tas ir visstrakākais piedzīvojums manā, vispār tur kādā 5 gadā. Bet jūs vispār tur reāli braucāt uz Stukumu tajā filmā? Tā kā reāli, vai tas bija ceļā uz Stukumu, burtiski? Tas bija uz Rīgas apvedceļu, kas iet uz Stukumu. Ok, tas ir pa īstam. Bet lai jūs tā vēl saprast, ka viņš vēl nebija nodots eksploatācijā, tāpēc turien varēja filmēt. Lūk, un tas stāsts arī ir ļoti vienkārši. Tātad es tajā brīdī vispopulārākais bija Zvaigznīšu brīdis, kas bija Arnis Kundziņš, Vaišļa un Loks. Ja? 3 cilvēki, kas bija vienkārši autoritātes humoru jomā. Viņu humors bija apmēram tāds absurdais humors. Tāds absurdāt. Jo tālāk tu iet absurdā, jo smieklīgāk tas kļūst. Jo tu klausies to absurdu, tu nevarēji saprast. Tas pēc Padomju Savienības sagrūšanas bija baigi svarīgi, jo Padomju Savienībā vienmēr bija tas sociālistiskais realisms. Un absurdu viņi nemīlēja. Ne Monty Python, neko tādu vispār, nekādā gadījumā. Un tad tas bija ļoti moderns novirziens. Un man kaut kā šausmīgi gribējās ar tiem džekiem būt kopā. Kad tu varētu pasēdēt kopā, parunāt ar tiem džekiem. Tas vispār, tas būtu, ir kādreiz, ka tas ir kā rockstāri, ja tādi. Un es gribēju būt kopā. Un es kaut kādā, es nezinu, kā es tur nokļuvu tajā tusiņā, un es teicu, doj uzfilmējumu filmu. Un viņiem tas bija, kaut kas jauns, ja? Es teicu, man filma ir, viss ir, kamera ir un tam līdzīgi. Dabūju kaut kur norakstīt 16 mm filmu, melnbaltu. Tajā laikā skaņa, bilde atsevišķi, vispār ārprāts. Un tad sākās pats trakākais scenārijs, protams, kāds tur scenārijs. Nav tur scenārijs. Un tad sākās vistrakākais, kad es esmu tāds ļoti atbildīgs īstenībā, kaut gan raspīģējs varbūt izskatās no malas, bet baigi, atsakot, viņas piespieda, viņi uzrakstīja manā vietā interviju, bija avīze, tev vēl kaut kādas avīzes bija tādas. Viendienītas tādas kaut kādas. Tajā laikā, bet populāri. Un viņi uzrakstīja manā vietā interviju ar manīm. Jā.
Tā kā Jā, vienkārši. kurā es, Latvijas būdams, ko es tev teicu, tas tā nebija, es tagad varētu tā, tagad es drīkstētu varbūt kaut ko tādu teikt, bet tajā laikā, kad tu esi nekas, kad tu esi, un viņš tā saka, es zinu, kā jāfilmē filmas. Nedomājies, ja tev šodien, es zinu, kā es jums pierādu. Vēl cikot, tas viss bija tādā Trumpa stilā. Jā. Tādā visaugstākajā Trumpa stilā, tāda intervija, ja? Tad tu Džeku uz Tvaicenu vajadzētu, kad tu izlasi, jā? Viņi ir periodi, kā kaut kur pieejuši. Noteikti ir, bet tu pilnīgs ārprāts. Saproti, ka tu zini, kā pacēlis akmeni. Es tad, varbūt ne cilvēki jau nebūtu varbūt padomājuši, ka es idiots, bet es savās acīs būtu galīgs idiots. Un tad es pa īstam sāku, tu sāc dienu un nakti jau, tu montēt, darboties tā. Un tad ar tiem čaļiem bija šausmīgi vienkārši. Iedomājies, Nacionāls teātri noierēt. Lūdzu! Tagad tu neko ne. Tā laikā bija, kā lai pasaka, tas ir 94. gads, kad tur ir nabadzība šausmīgākā visapkārt. To kaut kā simfoniskas orķestras. Jā, par to es biju šokā, ka tur bija orķestras. Bet varbūt simfoniskas orķestras varbūt maksāja $100. Mums bija kādi čaļi no kazino, man liekas, Klondaikas īpašnieki, tie, kas iedeva $100 kaut ko tādu. Tad brīdī Elmārs Tāns bija uztaisījis savu pirmo kaut kādu picu lulu. Baigi stilīgi skaitījās. Iedomājies, Nacionālā teātra gaiteņi visi ir tādām skārda vannām pielikti, ja, kurā ir ledū Coca-Cola. Tas tik liels, tik stilīgi. Tā kā reklāmās. Tik stilīgi, jā, un tā. Jā, un es gribu teikt tā, ka tā pankošana, tā ir baigi svarīgā. Paralēli kaut kur Augusts Sukuts arī darbojās. Faktiski Rīga bija tāda, kur jo tu trakāk, ko tu varētu vēl trakāk izdarīt. Ja? Un tas bija tāpēc arī cilvēkiem iedēv to bija. Un tad bija kaifs tāds, kad iedomājies, ka tev visa zāle pilna ar jauniem dzēniekiem, kaut kādiem trakajiem. Un es atceros, kad man tā filma trūka. Nevis man filma trūka, bet filma trūka. Tajā laikā nebija ne video, nekas, kad tu rāda no kinoprojektora, kas sūdīgi salīmēti. Tad kāds sūca? Visi jau domā, ka tas ir tā kā joks, tā kā zvaigznīšu brīdis. Viens izskrien ārā un saka, klausies, tagad jūs esat noguruši sēdēt, pietupsimies, sāk tupties. Kaut kas tāds. Un tas viss aizgāja tādā performancē, happeningā, kad, bija baigi. Es aizmirsu UFO pieminēt. UFO arī vēl tajā laikā bija, Viņš arī bija zvaigznīšu brīdī. Jā, Fredis arī bija. Fredi neredzēja. Es zinu, kā kaut kad 95. Man vienmēr, es zinu, man te stāstīja par to, ka bija tas, viņš bija zobāksts vai kaut kas tāds. Viņam bija tāds karakters. Bija, jā, bet viņš nebija, bet Fredis ne, bet UFO, jā. UFO bija. Tur vēl bija uz skatavas iznāca beigās, tur bija, Baibas izpinēts arī filmā, un Ārnis Krauze, nevis Ārnis, bet Valters Krauze parādījās arī. Jā. Tas tāds savādi gan predecessors sanās tas pasākums. Tā bija pirmā loma, jā, un kastings. Es tieši biju, un man liekas, tas ir tik iespaidīgi, ka tā ir pirmā Baibas izpinētas parādīšanās, man liekas. Tā tas varētu būt. Un kā viņi parādās. Tas ir vienkārši, tā kā, labāk nevar izdomāt, ka tev ir tāda skaista ainava. Tie, kas varbūt klausītāji var apskatīties to filmu, un ir ainava, klasiskā mūzika skan, un Baibas izpinēts lēnām ieslīd iekšā. Un tas tā ļoti simboliski, bez mazāk, jo viņi tur, principā, Baibas izpinēts ir Latvijas popkultūras seja, un tieši šādā veidā viņi ienāca iekšā. Tev varbūt pateikšu, mazliet pielabošu vienkārši, kā režisors. Tā, kad bija Jusī mums tāds, kurš brauca, un viņam visu laiku, viņam bija tēls nervozais. Un viņš brauc, viņš saka, būs sūdi, un tā mašīna saka, pēc aizveries. Un viņš tā sēž, tā mašīna apstājās, viņš sēž, skatās logā, un mēs atradām vissūdīgāko kadru, kādu tu vien var, visnesmukāko mežu. Viņš bija tik jauks. Un viņš saka, gribās kaut ko mierīgu. Un skatās to meža ainu, un sākās klāzika, ja? Un viņš saka, pilnīgi tā kā svētlaimē, tā kā mierīgs paliek, bet viņam, protams, no kā viņš vēl nervozāk paliek, viņš atcerās savu līgavu, ar ko viņš gribēja precēties, un tā līgava ir Sipeniece, kura lēnām zogās viņa kadrā, kur viņš mierē. Un viņa zogās viņam kadrā līgavas tērpā, un ļoti lēnām uzmanīgi, lai neiztraucētu Jusī Pekonen skatu, un tad viņa tā kā ielien vēl to roku tā, hala.
un tad viņi brauc tālāk. Nu, tas tāds. Bet es atzīšu, es skatoties to filmu, es ļoti daudz ko. Viņa ir tik haotiska, ka tu nevari pat nolasīt šādas te, ka tas varētu būt kāda point of view vai kas. Viņa, tā kā tas, man vismaz nenolasās skatoties, bet kas bija? Tas bija Vaišļi, kurš visu laiku smējās. Tas bija viņš domā. Tur visu laiku bija tas puisīt pa vafelēm kaut ko viņš prasīja. Pirmās 10 minūtes. Tas bija mana dēla galvenais, ko viņš puisīt. Tas bija atsevišķi tās reakcijas filmā. Tas bija atsevišķi. Bet filmas sākumā, pirmās 10 minūtes, kad viņi brauc mašīnā, tu visu laiku, es teiktu pat ritmiski, ik pēc 10 sekundēm ir ha. Un studijā ierakstīs ha. Tas ir Vaišļa. Jā, tas ir Vaišļa, bet vēl mazliet, saprot, ka tu satiecies ar džekiem, un ko tu pats vēl daudz neko no kino vēl nesaproti, jā, bet tu satiecies ar džekiem, ka vienkārši tev ir garšīgi, vienkārši kaut vai vienalga ko darīt kopā, jā. Un tād, piemēram, tā pats tas ha. Nu kā, es jau tagad varu pateikt, tā tehnika jau nav tāda, ka es uzlikšu skaņu, te uzmontēšu virsū, ja? Tev vienkārši tu vari kaut kādā cilpā ierakstīt, un tas visu laiku atkārto, ja? Ka tev viss ir pareizi. Tad tā nepareizība nostrādā tā, ka tu esi pilnīgā ekstāzē. Nu jā. Bet es domāju, tā pieredze tik raiba bija, ka pēc tam nākamais režisors bija Swingeri, bet starpā tad sākās nākamais tāds lielais posms, kas ir sadarbība ar Aigaru Graubu. Jā, bet to es arī biju, cik es sapratu, ka Grauba ar Lingu atnāca un pičoja baigo vasaru. Kā tu to visu zini? Es to nezinu. Visi papētīja. Bet tā bija vai nebija? Negluži. Bija tā, kad Aigaram ar Lingu bija pirmā filma, ko viņi uzrakstīja. Viņu pirmoreiz parādījās pie manis Picā TV, nemaldos, es neatceros vairāk LNTV Picā. Un ar tādām šausmīgi jūsmīgām acīm stāstīja, ka viņi ir uztaisījuši filmu, ka viņi taisa visu pēc firmas. Tas svarīgi bija tajā laikā. Pēc firmas. Firma tas saucās, viss, kas amerikāniskais, tas bija, kad nevis sovietiski, bet, tā kā ārzemēs, tā kā rietumos. Jā, viņi to dara, un viņiem bija baigi svarīgais uzdevums nopirkt Dolby sistēmu. Līdz, ka Latvijas kinotēļi nevienā nav Dolby. Jā. Visur ir stereo vai mono vispār. Jūs pat nezināt, kas ir mono. Mēs zinām, kas ir mono. Dažreiz, kad atrubās vienā. Jā, vienā atrubās, tas ir mono pareizi. Lūk, un viņi man atnāk, un es pēc tās sarunas, es saku, pļāns, jūs džeki esat baigie. Man arī sapnis ir taisīt kino, bet man jātaisīt televīzija, tik tāpēc, ka man nav naudas, pa ko pabarot ģimeni. Bet es biju iemīlējis televīzijā, tā nav, bet tajā brīdī, viņi tā kā aizskāra man kaut kādu jūtu, kas ir tas kino, kas ir televīzija? Televīzija tāds briesmīgs, nevar pateikt kas, bet ritenis kaut kāds. Jā, ritenis, kur tu pareizi, kad tev ir apmēram, ja tev ir 8 līdz 12 stundas dienā jāsaražo kaut kas, tas nozīmē, ka tu to saražo un katru vakaru izmet miskastē. Viņam nav tā kā otras dzīves. Tu tā kā miskastē visu laiku met. Un tu jau aizmirsti, ko tu uztaisīji vispār. Jā. Raidījums ārā, kā es to cilvēku tad bam. Filma ir kaut kas tāds, vienalga kādu filmu tu uztaisi, viņi kaut kur saglabājās. Viņi kaut kur ir, viņi dzīvo. Viņi būs kā laikmeta kaut kāda liecība. Kaut kāda liecība, jā. Un es tiem džekiem baigi teicu, un viņiem bija Drosmi nogalināt filmu saucās. Tāda kā viņi bija, es teicu, tā filma nesevišķi, bet to, ka džekiem, Drives acis, tas bija tas, kas tev atbruņo. Un tālāk viņi man nepičoja baigi vasaru, pēc tam es sadraudzējos ļoti ar Aigaru Graubu, un es teicu, vai, filmējam, un tad tālāk es saku, bet es nevaru būt režisors, es uz televīzijā, man katru dienu darbi jāiet. Un tā mēs izlēmām, ka es būšu producents, mēs kopā rakstījām scenārijus un tā, un viņš filmēja. Tāda mūsu tā sadarbība bija uz visām filmām, ko mēs kopā uztaisījām. Un man ļoti patika šī sadarbība. Ļoti patika tā sadarbība, jo viņš ļoti akurāts cilvēks ir un ļoti radošs, ārkārtīgi radošs cilvēks. Bet es pēkšņi atcerējos varbūt tāda atkāpe no šī posma. Nē, kaut gan tas ir pa vidu. Poškum bija tā filma, bet stunda nāk, ja,
kur Andrejs jau smaida. Kā var būt, ka jauns cilvēks visu zināt? Nē, bet Stunda nāk viena no mīļākajām filmām. Nē, bet tu... Bet es vienkārši, man ir jautājums par to, cik es saprotu. Tas ir tā kabīna, kur parādījās Eriks un Daniels. Tas ir TV5 kaut kāda kabīna. Kuram bija šī ideja uzlikt kabīnu Doma laukumā? Jo tas ir TV5 ir LNT brālis vai māsu. Tas viens. Tas viss esmu mēs. Jā. Tātad tā ideja tāda, atkal tā dzīves pieredze. Es pirmo reizi tāds Jānis Kalējs un Mārtiņš Ķibers, varbūt zinat. Kalējs ir dzirdams, viņš bija Fogelfrājā. Jā. Un vēl tāds Mārtiņš Ķibers ir tas, kas tagad ir cirka direktors. Jā. Un tie ap divi ir aizbraukuši, Kanādā dzīvo. Jā. Un es aizbraucu pie džekiem ciemos. Un es staigāju, un man, protams, televīzijas. Un tur ir uztaisīta televīzija, kas saucās City TV. Un City TV tas Jēga, tā bija pirmā televīzija, kur tāds Mozus Zaimers galvenais džeks, kurš saka tādi, kā tu viņš teica? Vai sakot, problēma ir tā, kad ir pārāk daudz, problēma nav tā, kad ir pārāk daudz televīzija, bet problēma ir tā, ka pārāk daudz vienādu televīziju. Un džeks uztaisa visu dzīvajā, visu, kas notiek tā kā pilsētas centrā, pašā centrā, kur vēl pie tam ir Speakers Corner tāds stūris, kurā es varu atnākt, piespiest pogu un sūtīt apsveikumu. Tā kā Facebookā, kura zina, tā kā sūtīt apsveikumu. Tajā laikā, lai tu saprast, ka džeks ir bijis televīzijā, tas ir kings. Ja? Tā ir, jā. Un tur tu visa Kanāda, Toronto, visi iet un tu es sveicu tev dzimšanas dienā, manas sievas tev mīlu, bla, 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 bla. Viņi grafē pa tādām čupiņām, lažvēs, daudz neko, atbrauc uz Rīgu. Saka, Haidī, kur ir Doma laukums? Skaidrs. Sarunājam, pieliekam tādu kabīni, uztaisījām, ka tur tā kā iemet 50, kaut ko, es neatceros ko, un tu varēji tik un tik ilgi runāt. Tad kabīni, ja? Un man vajadzēja cilvēku, kas apsēmnieko to visu. Kā lai pasaka, kurš tos vāc ārā, tos runātājus, pa saišķīšiem tais un tais televizijām raidījumu. Tad Poškus saka, klausies, vecais, es varu. Poškus, protams, tā viņš teica, Andrej, tu man viņas dāvini. Viņš ir Poškus draugs un galā tā. Un tālāk tas notika, kas man arī šausmīgi patika no tāda viedokļa, ka tādu, ja tā stunda nāk, ka tu vari izpētīt ar skalpeli, kas tur notiek. Tāda jau tev nav. Tas ir tikai Poškus. Bet ierosme ir šī. Jā. Viņš tajā, man liekas, Rīgas laika intervijā arī teica, ka viņš esot bijis Vecrīgā, un ja viņam tur bārā vajadzēja naudu, viņš vienkārši aizgāja apvērt to, kas tur izņēma. Uzsita tā kā. Jā, bet tas ir normāli. Bet redzi, kā dzīvo. Kur jūs to visu atrodat? Tas ir interesanti, jā. Ok. Tā ir dziļa un patiesa interese par, bet stundu nāk. Tas ir. Jā, bet tas Rudolfs bija kults seansā, tur kaņepē, ka Poškas vienkārši ienāca pateikt, jūs jau zināt. Jā, cilvēki dziedāja līdz tai filmai. Tad, kad viņi sākās tā filma, ka viņi to aleluju izpildu cilvēki, tiešām, kā latviski, tā vilka, tā bišķiņ gausi, bet vilka līdz tai. Es tev var palielīšos tūlītās. Tas bija baigi interesanti. Kaut kādus 10 gadus apakaļ pēkšņi Spartaks uztaisīja filmas, baigi interesantās filmas, nedomā, ir Vladim Goldbergam, Abovo, ir ļoti daudz tajā laikā, bija tādas ļoti filmas, ko amatieri bija veidojuši, bet kuras nebija tā kā oficiālās Rīgas kinostudijas, bet, teiksim, tur bija tā 70. gadu, kaut kāda filma, kas ir palikusi, 80. gadu, nevis kas palikusi, bet kas ir, kaut kur redzēta, un kinoteātris bija uztaisījis baigi foršo programmu, un tur bija ceļos stukumu, un es skatos. Es domāju, kādā kinoteātrī man ir palikusi tikai VHS kopija, kas YouTube'ā ir, Un pēkšņi visa zāle ir izpirkt, un biļetes nevar nopirkt. Es saprotu, kinoteātrī Spartaks. Tas nav lielais. Tas ir mazā zāle. Un pēkšņi mēs bijām arī kaut kur, mēs bijām pirmizrādē Marijas Klusums, un pēkšņi pienāk kultūras ministri, un saka, kāda man mīļākā filma ir? Un saka, ceļojums uz Tukumu. Es tā kā man blakus tāda kino cilvēki, kur, kāda filma, tūlīt būs Amadejs, kaut kas tāds, bet ceļojums uz Tukumu. Bet tas bija dziļi pateicīgs, jo arī viņi bija redzējuši tajā seansā, un tas ir jocīgi, jo
tev kādreiz tāds films asociējās ar tavu kaut kādu jaunu, nu kaut ko tādu, tev iedarbina kaut ko, ko tu nezini, ko tev tur iedarbina. Nu tā. Tā kā es pa Poškus runāju, viņam visu mūžu paticis kaut kas tāds, viņam vēl tāda filma ir 110, 220, jā. Nu, tāds, teiksim, lai tu saprast, ka viņš to taisīja kopā ar Zviedru. Mas, ka viņš Amerikā taisīja, daļēji Amerikā viņš un kopā mācījās ar vienu Zviedru Amerikā, un tad viņš es viņu nosaucu tajā brīdī pat dzels pakaļ. Tāpēc, ka viņš ar to Zviedru, varēja 3 mēnešus neiziet no montāžas telpas, jo tā ir līmēta lenta. Viņa līmēja, nevis uz kompjuteru. Un viņi montēja, es nezinu, tas tā kā apmēram, ja tev vajadzētu piezvanīt uz Liepāju kādam savam draugam, tu nezini telefonu, tu sāki 1, 1, 2, 2, 3, tu sāc meklēt kombiņu. Vai sakot, viņš tā strādā, viņš ir ļoti neatlaidīgs. Viņš jau arī to filmu tagad, kas iznāca, cik tu gadus montējas. 807. Bet tāds ir viņa stils. Viņš nevar nomierināties, kamēr nav. Bet atgriežoties vēl pie beigās vasaras, es domāju, kādi bija tajā laikā vislielākie izaicinājumi vispār to uztaisīt. Jo es arī skatījos jau pēc titriem, cilvēki saka, jums tur nodokļu maksātāja nauda, bet es domāju, ka tur jau nodokļu maksātāja nauda nosacīts kaut kādu daļu, bet tur jau vajag nenormāli daudz sponsors dabūt. To cilvēku pie mums nesaprot, jo par ko es jums pateikšu, par ko es esmu šausmīgi izbrīnījies. Kinocentra nauda, ir tik, cik viņi ir. Un cilvēkiem, tās saliecināt, viņam liekas, 200,000, 300, 400. Jā, bet viņi, tas ir. Un tad, bet neviens to nesaprot, kad es biju producents, ko es visvairāk ienīdu, iet uz filmēšanas laukumu. Tāpēc, ka tev čokurs saraujās no tā, ka tu ieraugi to 100 cilvēkus, kuriem katram ir alga. Jā. Un pēkšņi tur ir kaut kas ar aktieri, ko viņš nevar kaut ko pateikt. Un tās sekundes iet, un tu zini, ka tev vēl 5 sainas jāuzfilmē. Jo tu zini, ka tā nākošā diena, viena ekstrā diena, kā kurā gadā, maksā, bet līdz 25,000 var maksāt diena. Klāt. Un tas nozīmē, ka tu kā producents droši, laimīgi ej un meklē kaut kur to piķi, bet režisors tev tajā brīdī pasaka, labi, bet ne ļauni domādams, bet, ko mēs varam darīt? Un viss? Un es domāju, ka Latvijas kino cilvēki ir ļoti pašaizliedzīgi. Tas, kas notiek, tas ir ārprāts. Bet ja runā pa baigu vasaru, tad ļoti palīdzēja Augusts Sukuts. Mēs ar Augustu Sukutu gājām pie dažādām kompānijām. Viņš tajā brīdī bija ļoti atpazīstams. Arsenāls, un to ir pie kaut kāda cilvēka. Un saka, es atceros, ka mēs aizgājām pie tajā laikā, 96. gadā, Latvijā bija nostabilizējies tāds uzskats, ka Latvijai nav kino. Jo līdz Padomju Savienības beigām bija kino, tur bija tādas filmas, tādas visas. Un tad vienā brīdī tur sāka nākt ārā no 91. gada, tur vispār laikam nebija filmas, un tur sāka nākt nesevišķi skases gabali. Jo tur tas joks tāds, ka tajā brīdī, kad režisors atbrīvojās no mākslinieckās padomas, no producenta tādas skavām, viņš sāk virpot kaut ko pats savā nodabā. Un tajā brīdī beigies sūdi notiek. Un visgrūtākais bija savākt naudu, jo vispār uzskatīja, ka nav kino. Saproti, Viņš bija. Bet es arī domāju, kā ir komandu savākt, ja viss 90. bija tie no Krievu laikiem bija palikuši. Tas komandas bet nebija. Viņi arī pārkvalificējušies, droši vien daudz citas lietas dara un dabūt atpakaļ uz laukumu. Tā filma jau bija vēl uz filmas filmēts. Tur bija tāds, kas uz filmas bija labākais operators tajā laikā, bija Gins Bērziņš, piemēram, tas, kurš tagad skaitās. Viņš filmēja Baigu vasaru? Jā. Tā kā tur ir baigi interesanti vispār tā vēsture. Lūk, un sponsors dabūt, jo principā, kāpēc tev kādam sponsoram vispār vajag dot naudu? Kāpēc? Tikai tāpēc, ka tu kaut kā, viņi ieinteresē, kāpēc? Tev jāmāk muldēt pa 9 mēmajiem. Jo nekādu labumu, ko tur no viņa dabūs. Bet baigas vasaras ideja bija vēl viltīgāka nekā jūs, tas varbūt jums kādreiz noderēs. Varbūt tagad jau tas vairāk nav. Redz, tajā laikā filmas tad pašiem savus maz,
Un mums ar Aigaru radās tāda ideja galvā. Davai uzfilmējam kinoteātrim trēleri uz kinofilmas. Filmai, kura nav. Lai dabūtu naudu no kinocentra. Un tagad stādies priekšā, kā tu jūties, ka tu esi kinocentra vadībā, ja? Un jau iztērēt. Un kinoteātri, Un kinoteātri rāda drīzumā. Un trēleris, kurš izskatās, varbūt kaut kur viņu var atrast, bet kurš izskatās vienkārši tā kā amerikāņu filma. Bet kura nav nekas. Jūs vēl interesanti, tur būs, ka tur ir pilnīgi citi aktieri, kas pēc tam filmā ir. Dažiem tur bija tik liela pauze, ka tie, kas nosties traileri aizmirst. Nē, tur viena aktrise vēl tagad ir apvainojas uz mums, neteikšu, kuri. Okay. Jo viņi traileri visur bija izrādīti, to visu viņi bija apsveikuši, ka tik forši. Grib redzēt to filmu. Pirmā lielā loma tev būs Latvijas jaunajā kīnā, principā. Jā. Un saproti, un arī tāds, ka tev jāpielietoja dažādas trikus, lai tu dabūtu. Bet kinocentrs tajā brīdī vispār eksistē tāds kinocentrs, vai arī kas tas ir? Kas tas pa veidojumu? Jā, tas ir, man liekas, Laķis, bet kāds vārds bija, es vairāk neatceros. Viņš ir Nelaiķis, jā, bet tas ir, bija kaut kas līdzīgs kā kinocentrs. Es tā nevaru tev pateikt. Bet viņiem jau tieši, kas 90. Jāmpadrats iznāca, Likteņdzirnas, un tad arī 2000. iznāca tā tur Pagastmājas mistērija. 2000. gadā, jā. Tad, un varbūt vēl kaut ko mēs aizmirsām. Bet mēs agrāk dabojām, mēs agrāk to naudu dabojām. Man liekas, ka Baiga vasara bija 98, kaut kas 2000, es neatceros. Baiga vasara, man liekas, bija iznāca 2000. gadā. Jā, tad kā 2 gadi tur aizgāja, jā. Pirmizrādumā, kas bija Kino 52, vismaz to. Kino 52. Cik tu zālēs par ietilpību? Tas ir pirmais kinotērs, kur mēs ar Rudolfu bijām uz Šreku. Jā, tā mums. Nezinu, vai vienā seansā, bet jā. Kino 52 pirmizrāda, bet vispār cik ilgi tā kā filmēšana, vairāk kā 2-3 gadus tas sagatavošanās posms vispār bija līdz tam notikumam. Es jums, kungi, izstāstīšu, kad visa mana pieredze rāda, ka tev jāfilmē ir vienā gadā, vienā periodā, jāsagatavojās pamatīgi, un kā tev 2-3 gadi. Bet tas ir no dabas, no rakstura cilvēka. Tas ir atkarīgs, es to negribētu. Es neatceros vairāk. Ja man liekas, ka Rīgas sargiem jau arī bija ilgāk. Rīgas sargi bija. Es atceros. Visam šitām lielajām filmām Dvēseli puteņi jau arī tur, cik tur gadus, tur beigās no saimnes budžeta, man liekas, es tev naudu. Man ir tikai viens piemērs, viena tāda lieta, ko es esmu savā dzīvē iemācījies, baigi jancīgi, ka Rīgas sargos mēs ar Aigaru domājam tā, lai dabūtu vērienu, sākam ar lielajiem kadriem. Uzbūvējām pilsētu un tur 300-500 cilvēku skraida tur papakaļ. Un tad tu samontē visu kopā un tad tev šausmas pārņem. Tāpēc, kad ja tev nav stāsts, tad nekā nav. Un tad mēs pārrakstījām scenāriju un sākām rakstīt to, kad tie cilvēki, viņu problēmas, varoņu ārkas un tam līdzīgi. Sakot, ko es gribu teikt, kad tev liekas, ka visu laiku ir kad atrisinājums ir kaut kur citur, bet atrisinājums ir tikai un vienīgi scenārijā. Un tos es personīgi tagad esmu pieredzis tā, ka es labāk, ja tu man prasīji tagad manu pieredzi, es labāk uzfilmētu stāstu kaut vai uz tūplāniem, uz tūplāniem. Un tad saprast, kas kur man vajag. Un tad es to, kas varētu paspilgtināt kaut kādu mana galvenā varoņa reakciju uz to, kā viņi kad viņš ir briesmās vai viņam labi iet, un to tad likt klāt tos kadrus. Var sakot, nevis periodā, ka tu vispirms uzfilmēji lielos kadrus un tā, bet varbūt tev pusi izmetīs miskastē, viņi tev nav vajadzīgi. Nu jā. Man liekas, Toms Krūzs dar tieši otrādāk Mission Impossible, viņš izdomā trikus, un tad vienkārši, jā, kas tagad tāds aktuāls? Jo es izstāstīšu vienu stāstu, ja, kad, ko režisors tajā brīdī dara, kad ir vajadzīgs kad ir triks, jā? Viņš paiet no malas. Un tur viens džeks ir beigas sagatavojies. Tagad tu lidos caur autobusam ar galvu pa priekšu vai kaut ko tam līdzīgi. Un faktiski, piemēram, tāds filmas ātrums, ja jūs esat redzējuši, es viņu nevaru noskatīties. Es gribu visu laiku, man neinteresē vairāk pakaļdzīšana, man neinteresē, es visu redzēju. Es tā kā skipoju, man interesē storijas, ja? A storija jau tur tā kā... Tur ir autobus, viņš nevar apstāties. Un tad tiem džekiem ir jāiet vēl trakāk. Tagad kā tu tur izlidos cauri tēm izkastē, ja? Tā ir tā problēma, un tas man sāk jau kaitināt, ja tas nav vairāk. Bet Toms Krūzs Mission Impossible,
Tur triki ir stāsts. Nē, bet tas par tiem tūplēm, tas interesanti. Principā jau kino var izveidot tikai no skatieniem. Nu, tā kā skatieniem vietu var uztaisīt storiju tikai no tādiem tūplānīgiem skatieniem. Bija tas eksperiments, viens ungāru režisors, pēkšņi aizmirst uzvārdu, viņš bija uztaisījis. Viņam tāda filma bija First Cut, kas bija uztaisīts, viņš bija, nelegāli savācis visu, tā teikt, pasaules kino kanonu un salicis tā kā loģisku stāstu tikai no kaut kādām fāzēm filmās. Tur piemēram, kaut kāds Roberts De Niro paskatās tajā tur virzienā, tur viņš ieraug to un to sievieti no pilnīgi cits filmas, tad atkal cita filma, un tas pastāv tikai no tādām fāzēm, un tas viņš pierādīja, ka viņš var salikt... Bet es tūlīt pateikšu, ka tas ir tieši tas, ko es arvien ilgāk nodzīvoju, man tieši tas visvairāk interesē, jo, piemēram, labi, jāncīgi jums liksies, bet swingeri, ja, tur nav neviena plika pakaļ, un es tad aizbraucu filmēt uz Igaunijas swingerus, ja, un tie Igauni, kā tu filmēsi, ka tu nesaproti to igauņu valodu? Es teicu, man bija baigi foršs, viņam teicu, es neko nesaprotu igaunis, bet notēloju tā, lai es sāku saprast. Un tiem igauņiem, man pēc tam es runāju, viņi saka, ka tie igauņu aktieši daudz labāk sāka tēlot. Tāpēc, ka viņam vajadzēja savu body language, ja, nodot to zīmi tālāk. Jo, piemēram, tas aktieris arī viņš var būt slinks, ja, ne ļaunā nozīmē. Viņš neiekustina visu, kas viņam ir, ja. Un te notiek baigais brīnums. Tāpēc es arī, ļoti daudz jau arī teātra režisori, ja, strādā, ar aktieriem, kas no citas valsts, atbrauc, runā latviski un tam līdzīgi. Tāpēc, ko es gribu to pateikt, kad tas ir visinteresantākais, jo principā, iedomājies, ka tu ar skatienu, man vispār tagad tāda teorija, kad ir, ja ir dialogs, un pēdējo dublu vajag ierakstīt tā, ka viņi tikai ar skatieniem to notālo visu to, jo bieži tas ir visgaršīgākais, nevis tekstu blāķi kaut kādi, ja, bet cilvēks skatien, tu runā pa vienu, domā pa kaut ko citu, un tas ir tik interesanti. Ja, tu prasi man, tas ir man mīļākā filma arī Dangerous Liaisons, ja, un tas ir, jeb arī, ja tu runā pa skatieniem, Herca Franka par 10 minūtēm vecāks. Jā. Kā? Tikai skatiens. Tikai skatiens. Un tas ir tāda ļoti interesanta grāmata. Un es, ja būtu skolotājs, man tas šķiet, tas ir ļoti garšīgi. Tas ir ļoti garšīgi. Tieši tie cilvēki seja. Izstāsti stāstu tikai ar savu seju. Jā, cilvēks seja ir pats interesantākais pēc būtības. Taču arī nolasi. Tagad, šitas džeks tūlis tev dos pa purnu, krogā pēc klopis. Kā tu nosaka, ka viņam nav aste, kas, zin kā kaķim, kas tā sāka, viņam nav, bet tu redzi pēc tās sejas, ka būs sūdi. Sievieti mīl, nemīl. Tu var pateikt pēc skatiena, vai viņi tev mīl vai nemīl. Kas izmainās? Jā, bet man liekas, ka arī tas, ka, ja nav sejas, tad kaut kāda arī tas, cilvēkiem jebkurā gadījumā vienkārši interesē citi cilvēki. Tas tā kā tas, kas mums interesē pēc būtības. Tāpēc, ka viņam pats interesē. Viņš grib saprast, kā viņš savādāk, kā viņš to cilvēks, kā. Jā. Es pēkšņi, šitas tāds jocīgs piemērs, bet es skatījos vienā franču filmā, es atceros, bija viens puisīts, kurš sūdzās mammai, kāpēc tu esi man nopirkus zvaigžu karu šito te karakuģi tikai, kur ir figūras? Viņam tikai tās figūras, viņam patīk tas cilvēks, tā seja, tas karakters viņam interesē. Viņam tas karakuģis nav vajadzīgs. Karakters, kā pateic, ja? Precīzi, tas karakters jau ir tas, un kas latviešiem, tas visiem ir, tas ir sūds. Tad, kad tu neizcel tā karaktera, tās īpašības, jo tajā brīdī, kad tev sāk uz ekrāna parādīties karakters, ja, tad tev patiesi interesanti sāk palikt. Kad cilvēkam, nevis, piemēram, tu raksti dubli, tu pat traku spēlē, tas viss sūds ir. Tev jāsaprot, ka tas raksturs var tā tēlot, saprot, tā ir tā. Bet tu tieši arī noslēdzot par to baigo vasaru, kas bija tās mācības, ko jūs ieguvāt un ko jūs, Rīgas sargiem pacēlāt nākamajā līmenī. Tomēr viena lieta, piemēram, ir tas, ka jūs laikam reālās lokācijās filmējāt, un tad Rīgas sargiem jūs jau Cinemavilu uzbūvējāt. Es tev nevaru pateikt. Tu tajā laikā, kad tu esi tāds jauns, un tad tu vairāk neesi. Ir tāda forša anekdote. Pēc Rīgas sargiem es dabūju baigo mācību. Tāda anekdote ir tāda, kad jaunais bulls ar veco bulli ir kalnu galā, ja?
jaunais Bulls, redz, tur lejā šausmīgi daudz tās aitas, ne telītes. Un tas jaunais saka, lēnām maucam lejā un visas, jā. Un tas vecais saka, pagaidi, vispirms ēdīsim zāli un tad pa vienai. Sakot, ko es to gribēju pateikt, kad tu esi jaunais Bulls, ka tev, pilsētu uzbūvēt sūds, tas viss tā. Vajag visu uzreiz. Ka visu vajag uzreiz, un tad man viens tāds labs piemērs, ko es izlasīju tādā, ir krieviskajā grāmata iznākusi, tāds Mita, krievu režisors, starp debesīm un Elli. Un tur ir viens piemērs šausmīgi skaists, ja, kad vienam režisoram vajag uzfilmēt rudeni. Un viņš saka, man vajag 5 tonnas lapu. Ir rudens. Un tad viņam nogriež un saka, dirst, tev nebūs nekādas 5 tonnas ar lapām. Un tad viņš domā, jo viņš ir piespiests domāt, jo viņam vajag to rudeni. Yeah. Un viņš ir nakts, ir automašīna, un uz lietus līst, un viena lapa ir priekšā loktīrītājiem. Un uz loktīrītājs to lapu turp apakaļ. Ticiet man, tas ir 100 reizes efektīvāks kadrs. Un, ja jūs skatīsieties Rīgas kinostudijas filmas, es runāju par visām, jūs sapratīsiet, ka viņi no sūdiem uztaisīja. Ne ļaunā nozīmē, bet ka tur režisors ir domājis. Nu jā, ka tev ir ierobežot resursi un tev ir... Tas ir šausmīgi palīdz domāšanai. Tad, kad tev ir neierobežot resursi, tad tu esi tā kā bez mazliet tā kā, mazliet citādākā situācijā. Kas pat nav labi, ka tev ir neierobežot. Nu jā, jo tev lielāka resursi, jo principā no tevis prasa arī lielāku tev uzreiz vajag lielāku vērienu, jo tu tā prostu uztais, tad jau tas... Cenzūra arī tev tā kā mudina domāt radošāk, kā šito pateikt. Tāpēc arī padomu laikā tā arī bija, ka tev cenzūra, piemēram Streiča filma, mans draugs nenopietnas cilvēks, viņš ir gājis, man Streiča stāstīja, kāds 26 komisijas mākslinieciskās, un paskaties, kā viņš uztais filmu tādu, ka tu žoklis paliek vaļā, bet viņi ir par kaut ko debīlu, par kaut kādu cilvēku, kas santehniķis grib būt labs, bet ko viņš parāda tikai, Viņi kaut kā ļoti veiksmīgi izsprukuši cauri. Padomu varēja viņi ir pa labu, rādot, cik tos sliktos cilvēks, kas audzē gurķīšus, kas ir viss tā. Saproti, tā kā, tu pat nenodomā, kā tevi iebaro, vai ne? Teiksim tā. Bet arī mēs varam skatīties, un viss labi. Es viņu tieši nesen noskatījos, un es biju pārsteigts, cik Streičam ir kaut kāda salīdzinot ar citiem Rīgas kinostudijas režisoriem, viņam šausmīgi dinamiski tā valoda ir, tā kā salīdzinoša. Zini, kā viņš to dara? Viņš ir baigi viltīgais, labā nozīmē. Viņš samontē jūt, ka ir baigais sūdi, bet viņam ir tik gari tie kadri, ka viņš var pēc tam iedublēt. Viņš to lugu uzstājas, pēc tam. Bet kas viņam ir spēcīgs, ka viņam ir tas latgaļu temperaments, un viņš raksturus netaisa, pa daudz, būs pa daudz. Viņš ļauj, lai iet pāri. Lai iet pāri, bet līdz ar ko, ja tev katrs raksturs ir no savām rakstura īpašībām, tad tu to akceptē. Tev neiet visi pa daudz, viens klusāk, viens skaļāk, viens tā, viens šitā. Un tu beigās, es tev vēl vairāk pateiktu, ka mēs latvieši nezinām, kas mēs esam. Bet noskatoties limuzīnas Jāņa nakts krāsā, es varu pateikt, noskatoties drēģiem, tur dumpiem, ko, tur, saproti, Romualda Dancāni, mēs esam šitādi, saproti? Ka viņš to parāda. Ir tāds films, kur visi staigā drūmām sejām, ka tu, ko tu nenolasi, visi depresīvi, visi disā. Ezera sonāts. Labi. Ezera sonāts iedomājies. Nē, par Ezera sonātu nedrīkst teikt. Ezera sonāta atkal ir, tas galvenais, es vēl patās, es pilnīgi, es domāju, es tagad pa jūsu paudzi paru, kas debīli izklausās, pa mūsu paudzi, pa mūsu kopā. Mēs esam cilvēki visi, un tur ir tāda baigi interesantā lieta, ka muzika, jums saprotā valodā, kāpēc Tarantino izvēlās muziku no 60. un 70. gadiem? Un kāpēc arī, labi, ok, saki, es tad varbūt pateikšu. Tāpēc, ka tajā brīdī tev ir mazas iespējas kompilēt ar muzikas, tad tu esi redzējis, ka mazam bērnam iedod goša krāsas, tad viņš šito, un tu tev beigās tāda pļeka brūna sanāk. Tajā laikā ir kas basene, bungas, kas tur vēl, primitīvi.
Un tev jāizvadot tāda melodija, ja, kas tev paņem līdz iekšām ar maziem minimāliem līdzekļiem atkal. Tajā brīdī tagad paklausieties mūsdienu muziku. Tev ir tur. Ko tu tur nedzirdi tikai iekšā? Un tāpēc Džeks ņēma topus no 60-70 gadiem un skatās, kas strādā. Jā. Viņš pat, es pat neteiktu topus, viņš drīzāk atrast tādas lietas, kas bija blakus topiem, bet bija labas. Jā, bija labas. Un es no viņa nospērsas pāris lietas, piemēram, swingeros, lai dabūtu tempu, Grāvers bija mūzikas autors. Man liekas, sākumā bija tur diezgan līdzīga. Tur bija gan Pulp Fiction, bija šī briesmīgākā aina, tur, kur bija Bruce Willis tajā pagrabā, bet tā mūzika bija arī swingera sākumā. Es īstātīšu, tāpēc, ka tev jādabona tas temps, ja? Tu saka, kā filmas sākumā, kādā būs tempā, kas, zina, ka tev visu to iedod, tā kā toņdakšu cilvēkam. Kādreiz es vēl gāju Padomju Savienībā, es mācījos Ļeņingradā uz kinoteātriem, kur, zini, tā kā pirms operas ir uvertīri, ja? Kur vēl aizskari ciet, un tu spēlē, kāda būs muzika. Un tur, iedomājies, tu aizies uz kino, tur ir džeki samācījušies filmas muziku, un tu aizies uz kinoteātru un foyer spēlē vokāli instrumentālais ansamblis to muziku, ja? Un tu tā kā... Jau esi iekšā. Jā. Un te ir tas pats, kad es vienkārši sapratu vienu lietu, ka tev filmas sākumā tev jāpasaka žanrs, kas viss ar muziku. Un tād Grāvers teica, ka lielākā problēma bija tāda, ka mūsdienu ģitārists vairāk nemācēja tik primitīvi nospēlēt. Viņam ir visādas tur kaut kādā, varbūt... Pedāļi, kas tur nav? Tu tradicionāli nospēlē. Un kāpēc es sāku par to runāt? Tāpēc, ka noskatoties, es vienkārši raudāju no izmisuma, kā man patīk Ezera sonāts mūzika. Imants Kalni, tas ir kaut kas nenormāli, kur viņi brauc ar to laivu, vienkārši viens otrs skatās un skan tas. Pūtvējiņa mūzika. Tev vienkārši ir traks. Pūtvējiņiem ir šausmīgi spēcīga mūzika. Es pat teiktu, ka viņi, tā filma varēja būt labāka, lai to mūziku apgādātu. Tur ir tas. Jo viņi pārsit pilnībā. Bet viņi arī redzēja, un filmas mūzika, kādreiz es teiktu, ka tas ir 25%, bet brīžam tas ir vispār no filmas 50% mūzika. Jo viņi arī tev programmē tieši tāpat kā seja. Jā, mūzikas. Un man liekas, ka vispār kino, tā kā mūsdienās kaut kā mūzika ir devalvējusies. Tādā Hollywoods kino. Bet tagad es tevi sēšu no kinošņika puses, kas ir mūzika. Tad, kad tu neesi izpildījis mājas darbus, ja? Piemēram, man bija baigi jancīgā lieta, kad tu vari baigo darbu izdarīt ar foliju vīriem. Ieskaņot filmu. Pastiprināt skaņu kaut kā. Pastiprināt skaņu, un tad tu vari veidot, ja mēs tagad sarunājam, tad mums aiz muguras varētu kaut kādi grušķi krāmēt klavieres kaut kur tur uz ielas, ja? Mums ir uztaisīt paralēlu stāstu, kas iedot varbūt laikmetu, varbūt, kaut ko es iedot, ja? Tagad, ka mēs tad uzliec fonu muziku, un tev ir tāda sajūta, tā kā pilnums, bet tev jau nepaņem līdz iekšām, vai ne? Bet tu tā kā C-diskam, tev neiet tā kā C-diskā, bet tev operatīvi atmiņā tas iet iekšā. Jā. Baigi jancīgi tas vispār ar to mūziku ir, bet redz, tas viss jāiet cauri, tev viss jāiemācās. Jā, bet... Tā mēs tagad par swingeriem vai par... Es jau jūtu, ka tā kā pāriet vairāk uz to, ka, jo tomēr Rīgas sarga baigi vasara ir Andrejs Ēģis producents posms, bet tad vienkārši swingeriem sākās režija, un tagad arī, piemēram, Dumps, tā kā, es nezinu, agrāk tāds vēsturiskos gabalus jūs ar Graubu taisījāt kopā, bet es vienkārši domāju, kurā brīdī notika tas klikšķis, ka, es tagad pats būšu. Es beidzu LNT. Man beidzās LNT, un man likās baigi interesanti. Man tas likās ļoti interesanti. Un ja, teiksim, baigi vasara bija kāds 500 000, ja, tad Rīgas sarga maksāja kādi 3 miljoni. Ja, un tas viss ir tikai no sponsoriem tādā veidā savākts naudas. Un komanda kaut kur arī pusotru namējas, arī kaut kāds 2, ja. Un tad pēkšņi man radās tāda iekšēja doma, jo man ir ļoti liels skolotājs Augusts Sukuts. Un mēs ar Augustu Sukutu kaut kā dzērām vienreiz, un es viņam, kā vienmēr, tādas sarunas baigi jancīgās, saka, kas ir laba filma? Viņš saka, kā? Kad skatītājs iznāk ārā un saka, es smējos un raudāju. Un viss, vairāk neko. Tā tad, ka tu izdarbināji nevis tikai
minoru, bet arī mažoru. Nu, kad atsakot, tev ir amplitūda filmā. Pārsvarā bija vienā brīdī modē tikai minors. Uzliec minoru, un tad tur viens cilvēks staigā, uzliec bēdīgu muziku, viss kārtībā, tev aiziet. Ja? Nu, lūk, bet man bija, un tad viņš pateica otru frāzi. Viņš saka, Andrej, jātais filmas par 100,000, vai pa 20 miljoniem, vai pa 10 miljoniem, cik viņš teica. Pa 100 miljoniem. Nu, varbūt arī tā viņš teica. Un es domāju, kā? Viņš saka, vai nu tev ir storijas, vai nu tev nav storijas. Un tad tad pēc tam es sapratu, ka ok, good. Es aizgāju uz kinoteātri un prasu Forum Cinemā, Ilze Roķa, tad ļoti liela kino krustmāte. Es saku, Ilze, kur ir ideja, svingeru un scenārijas? Cik tu dod minimumu garantiju? Kaut kad, es neatceros, 70,000, kaut kas tāds. Un tad es sev pateicu, Andrej, ja tu māki uztaisīt tādas filmas, tad vai uztaisām pa 70? Nu, vienkārši, Bet tur jau bija arī apzināti, ka nemaz neiesim pie kinocentra šito vienkārši. Nē, tu nevarēji iet. Viņš tev, kāpēc, lai viņš tev nekad mūžā? Un tad tu uztais, un tad tu domā, kā? Tad, kas tev vajadzīgs? Tev vajadzīgi labākie aktieri, kāda Latvijā ir. Bum, viens. Tev jābūt labam aktierim. Un pēc tam, jo parasti vienmēr ir tā, ka Latvijā, kad tā kino, tad vispirms, kas man būs tehnika, tā, un tad cik man paliek pāri aktieriem. Bet tu tā nedrīkst domāt. Tu domā, aktieris, tas ir svarīgākais. Scenārijs ir svarīgākais, tad aktieris. Un tad, kad tu tos izdari, tad tu domā, cik tev paliek kamerām. Un tu saproti, lai jūs tā saprastu, ka Pansī pilī nav filmēts ar lielajām kamerām. Viņi ar fotoaparātiem ir filmēti, piemēram, ja? Un neviens vēlas, viņi to nepateiks nekad mūžā, ja? Operators saka, viņi var pateikt, bet īstenībā neko. Un tieši tāpatās swingers uzfilmējām ar fotoaparātiem, tā. Bet es par swingeriem dzirdēju, ka bija kaut kāda lielāka kamera, kur iekrita burbuļvannā. Tā nebija lielā, tad bija 2 fotoaparāti, kur viens uzreiz iekrita burbuļvannā. Tie bija dzīvokļi, un swingeri, lai jūs saprastu, ir uzfilmēti 8 dienās, bet tas trakāk, tāpēc, ka vairāk nevarēja, bet es tajā laikā nezināju, ka ir virsstundas. Es tajā laikā bija kaut kāda man pauze bijusi. Tur bija gaismoņa. Gaismotēm ir arotbiedrība. Jā, viņa gaismoņa arotbiedrība bija pirms tam notikusi. Es ar vienu acis tikai skatos, ka gaismoņa baigi priecīgie paliek. Es domāju, viņai jābūt bēdīgai. Nakts vidū. Pēc 10 viņa tā kā sasiet. Yes! Un pēc tam es tikai uzzinu, ka man ir 18 stundas, ja? Tad ir 6 stundas pāri. Ja? 18 stundas laukuma. Bet es arī domāju, tā kā swingeru tapšanas laikā, vai tur arī, tur kaut kā saslēdos kopā tā producenta un režisoru domāšana, piemēram, aktieri izvēlē, ka paņemsim Jubaltu, un tas vēl var paplašināt auditoriju. Jā, precīzi, tieši tā, jo es jau sākumu piedāvēju Keišam, bet Keiš kaut kādā uzreiz vēl tā paskatījās, es Keišam brokai, kaut kā viņi teica, tas nav nopietni, kaut kā tāda. Tas arī būtu bijis labi. Ne, bet ļoti labi būtu bijis. Un pats Keišs saka, bet paņem Jubaltu. Viņš uz vietas tā izdomāja. Jā, un tād, kad Jubalts, Swingeri, tad viņi jau pierunāja ar to Jubaltu, un tad tā mēs arī dragājām. Lūk, bet, ja mēs no producēšanas viedokļa sakam, tad ļoti svarīgi kādreiz ir, ka tev nav naudas. Es ko vēlreiz saku, nav naudas. Tas ir tik garšīgi, tas ir tik jocīgi. Yeah. Jo mums ar Poškus vienreiz bija tāda situācija, mēs bijām Dānijā, Padomju Savienība kaut kādā veidā draudzījās ar Dāniju tajā laikā. Tas 88. gads vēl. Un mēs kā Latvijas jaunieši iebraucam tur, un tie atver visu savus noliktavus, kaut kādu kino skolu, un saka, ņemiet kādu tehniku, gribat filmēt par Dāniju, ko gribat. Un tajā brīdī mēs arī apdirsāmies. Tāpēc, kad mēs paņēmām gan 16 miljonus, bet gan to, es tev nemāku izstāstīt, to neko neuzfilmējām, lai tu saprastu. Mēs pat Poškus ar dabu jau tādu, ka, protams, mēs tikām pie kaut kāda ministra pat, viņu nointervējām, bet nebija jau, ko tu gribi uzfilmēt? Ko tu filmē vispār? Jā, jo tāpēc viņi saka, jūs gribat? Jā, mēs gribam. Un tad, tā kā es kungi izstāstīšu tā, ka man liekas, ka mobilais telefons ir nenormāli kruts instruments, ar ko, ja tev ir scenārijs, ka tu vari mierīgi maukt. Es personīgi esmu pilnīgi pārliecināts. Ir ļoti jaudīgs films. Stevens Soderbergs nofilmē filmu Unsane.
Jā, viņš Mets Damons bija tie filmi, viņi tur Berlīnē rādīja. Jā, viņš bija kas 7. Pro iPhone nofilmējis. Bet tur nav, tur ir bišķi čītošana, jo viņi jau sapērk arī klāt tos pribambas tiem iPhone'iem. Tas nav tā tīri uz iPhone. Jā. Tur bija tā filma Tangerine, arī ļoti laba filma, arī uz iPhone uzfilmēt, bet tur nav tā, ka tur ir. Viņi jau bišķi mānās. Es tikai gribēju kaut ko citu pateikt, jo kad tajā brīdī, kad tu neesmu pret profesionālu kameru, bet tajā brīdī, kad tu ļoti gribi izteikties, man arī dzīvē bija tāda situācija. Latvijas televīzijā kādreiz bija vispār 86. gadā, vai 5. pat, kaut kā tāda iespēja, kad komjaunieši varēja no komjauniešu organizācijas dabūt iespēju 1, jeb 2 dienas Latvijas televīzijā jebkuru tehniku. Es dabūju. Bet es, protams, neko neuzfilmēju. Bet es tik gribu teikt, ka tas ir, kad less is more. To es esmu pieredzis tagad. Pa Svingriem man bija vēl tāds skatītāja jautājums. Es atceros, ka tagad es viņu skatījos kinotēļus, es vairāk smējos tajā kulminācijā, kur Reštins filmēja Vāni. Es atceros, ka es biju mazs bērns un es iegāju YouTube un ierakstīju Ej dirst. Tur izlec video, kur mašīna iegāžās iekšā grāvī un vienkārši Džeks minūti no vietas saka, ej tu dirst. Vai tā bija atsauce uz to? Tā bija absolūti precīzi atsauce. Tā ir atsauce. Okay. Tāpēc, ka cilvēks no izmisuma, tāpēc tev liekas, viņš saka, ej, tu dirst, ej, tu, un viens var pateikt, ka viņš ir rupšs cilvēks, bet kā izpaust to sajūtu, ka tu esi vienkārši pats apdirsies, tu dirst. Es nebūtu savilcis kopā, es biju par to video aizmirst. Precīzi. Tas, kur tie džeki izlīd no mašīnas laukā, tie tur. Jā. Nē, bet par Svingriem man jautājums ir, tā ir viena no tām filmām, kur tu jūti, ka aktieriem ļoti patīk to darīt. Man vismaz rodas tās iespējas. Tā kā, ka viņi izbauda šo procesu. Vai jūs filmējat chronoloģiski viņi pārsvarā? Chronoloģiski, jā, bet es tev izstāstīšu. Zinu, kad aktieris visvairāk izbauda visu. Tad, kad viņš jūt, ka viņam ir baigi precīzs uzstādījums, kad viņš jūt, kad viņš iet chronoloģiski, ka viņš var kontrolēt tempu, kādā viņš kāpina savu temperatūru, ja? Un kad viņš jūt, kad kāds ir padomājis un sagatavojis tos gegus iekšā. Kad tu nevis saki, es esmu par improvizāciju arī, bet kad tev ir tie gegi sakārtoti, ja? Un kad viņš jūt, kad viņš to pasaka, ja? Un kad partnerim ir uz ko reaģēt ar savu pretēju. Atsakot, ļoti precīzi raksturi, kas atļauj to darīt. Droši tā, un tad tas aktieris priecīgs. Ja viņi tu ieved iekšā, bet iedomājies aktieri. Ja? Jūs taču zināt, ka ir tāds tops, es arī kaut kādu džeku taisu par kino, un viņi saka, pēc šīs filmas viņam karjera izmainījās. Ja? Tātad džeks, kurš ir pelnījis miljonus, pēkšņi pēc filmas viņu vairāk neņem A kategorijas filmās. Ja? Tātad Latvijā varbūt tas tā nav, tāpēc, ka te ir maza aktieru, konkurence, un ja tu esi izsities, tad tu esi izsities. Bet ir tādi cilvēki, piemēram, Jānis Jerāns ir absolūti ģeniāls aktieris, bet, protams, viņam nav tas kriterijums, bet īstenībā redz, ka viņi ieliek kaut kādā tādā nišā un visu tu viņi tur. Bet, ko es to gribēju pateikt, kad aktieriem ir ļoti uzmanīgi tomēr jābūt pie režisora, ka viņš zina, ka viņš viņus samontēs pareizi. Sievietēm tas ir par figūrām. Atsakot, tas ir tās arī. Viņam jājūtās droši, to, ko tu pateici. Tajā brīdī viņš jūtās droši, viņš sprīdzina. Pēc par to improvizāciju es dzirdēju, ka Coen brāļiem bija tā, ka tur viņi filmēja Lebowski un tā kā tur aktieri nāca saviem ierosinājumiem un viņi tā pasaka, ļoti forši nofilmēsim, bet vai izdara tā kā scenāriju. Bija arī tāds pieejas. Tagad es izstāstīšu. Tā arī man patīk tā, kad ir scenārijs ir tā kā, es vispār uzskatu, ka filma ir tā kā programma. Man šausmīgi mīļa viena aina ir no filmas Hitchcocks, ja? Kur Antonijs Hopkins tēlo, zināt to vietu, kur viņš ir, atsakot, Džeks ir tik iededzies pa savu filmu Psycho, ka viņš māju ieķīlājas, un viņa sieva tur ir montāžas, viss ieķīlāts, viss ir tā, un viņš saka tai sievai, tā, Irma, man liekas, viņai bija sievas vārds, aizmirst. Ja 23. minūtē un 40 sekundēs nesmies, neklieks zāle, mūsu mājas nav. Tā ir filma, es saku, tā ir programma īstenībā. Tā ir programma, tāpēc, ka skatītājiem, tam režisoram jāsaka,
Ko Sukuts teica? Smiesies strādā. Ja tu esi ieprogrammējis joku un tur nav joka, zāle nesmējās, tad tu esi zaudējis. Out. Un tev ir precīzi tas jāsaka. Nu, lūk, un tas Hitchcockā, jā, viņš tā ir visģeniālākā epizode priekš kino, teiksim, veidotā, jā. Viņš nesēž visu zālē, bet viņš šķirba ir koridorā, durvīs, jā, uz ekrānu, bet viņš neskatās uz ekrānu. Viņš skatās uz savu pulksteni un skatās uz zāli. Jo kam tad? Nu, tā ir tā reflekcija par 10 minūtēm vecāks. Ja? Yeah. Un, kad tu skaties, un tas sekundžu rādītājs nāk, saproti, saspēns no kā uztaisīts. Būs vai nebūs. Un, kad viņš redz tās sejas, ja? Un tas saspēns ir 26, tik. Un tad, kad visi bļauj, nu, tad tu redz viņu seju, tad viņš pagriežās otrādīgāk ar muguru pret skatītāju un uzstājas diriģenta pozā. Jā. Un tad viņš jau diriģē to publiku. Saprot, tas ir režisors. Tā tev jāiet. Saprot, tas ir tas, kas tev jāvar. Nu, tev jāprogrammē skatītājs. Jo ko viņš grib? Viņš jau pa savu piķi grib atnākt un iziet laimīgs, noskumis ar citu pieredzi. Nu, ka viņš pa galvu ir kaut kādā veidā dabūjis arī kaut kādās. Jā, tas tāpēc, ka tu dzer šņābi, nu, tu arī gribi, tāpēc, ka tu gribi ierēpt. Nu, aizmirsties, vēlzēm. Teiksim, man tā formula padzīvot svešu dzīvi. Jā. Ne, bet, man liekas, ar swingeriem arī, ka es intervijās tur minēju, ka ir soft money, hard money, un tas bija tas hard money ceļš, bet tā kā, nu, es domāju, kāpēc tik maz cilvēku, kas seko un iet tajā teritorijā vispār. Tur nav naudas. Jā, bet, nu, swinger, tā kā... Nē, bet bija, nu kā, Kriminālas ekscelences fonds, tas Džeks ir... Nu, bet tas jau ir uz entuziasmu. Bet tik un tā, viņš baigais, teiksim, ja tu man prasītu, tam Džekam ir stils, vislielākais stils no visiem, ko es zinu. Tas tiešām, te var pateikt, ka ārzemēs ir Ričija Tarantino filma, tagad bija tās īsfilmas LMT, un tur varēja pateikt, vot šito ir Rupenkāts režisēs. Precīzi. Un ja tu man prasi Hardmani, tas man baigi svarīgi izstāstīt, varbūt te kāds kino jaunais students klausās, tā ir baigi interesantā lieta. Es esmu braucis 15 gadus uz Cannes festivālu, uz Berlīnē, visu kaut ko. Un man, es tā kā eju, tur staigāju, protams, runājos ar cilvēkiem. Sākumā bija visdebilākais, kas var notiek. Uz kuru ballī tu tiksi, jā, un tā tev pa kino vispār, tā kā mazāk, kaut ko pamuldēt un tā. Un tad, kad es biju uztaisījis tos swingers, pēkšņi kaut kas bija izmainījies. Man randiņi vairāk nebija. Tātad Berlīne ir tirgus, kur ir Rūpjos bal, tāda vieta, kur notiek tirgus. Un otra vieta, kur tev nav jāmaksā, nekas nav jādara, ir Marriott Hotel lobby un Ritz-Carlton Hotel lobby. Bet tur tev jāmaksā kaut kādi, teiksim, 300 €, lai tik tiekšā. Es filozofijas saku, es neatceros precīzi, ja? Tur tev nekas nav jāmaksā. Un man neviens randiņš nav tur, kur jāmaksā. Bet visi randiņi ir tajā tur. Un tad es sapratu, ka tā ir hard money vieta, kur tu, tā kā slēdz līgumus par to, kāds būs return on equity, cik tu dabūsi, kā tu tur laiki precīzi, licences, tur tas ir apmēram tā, kā, kā mēs varētu ar Čehiju korporēties, lai mēs no Čehu kinofonda un Latvijas kinofonda dabūtu naudu. Bet es nesaku, tas mūsu Latvijas atrisinājums ir kombiņš, ja? Ja, jūs saprotat, jo īstenībā beidzot mēs Latvijas kino producenti dzīvojam ārkārtīgi labi. Nav vairāk tas idiots dabūja, tas nedabūja. Es neesmu neko vairāk tādu dzirdējis. Viens otram palīdz. Ir kaut kas noticis. Saprotat, ar producentiem nav vairāk nekādu. Tas ir dīvaini. 20 gadus apakaļ tās idiots, tas būtu ārprāts. Jā, bet tagad ir vienkārši kolosāli tā situācija. Un tāpēc tas kombiņš uzvar. Bet es gribēju daļai arī šajā sakarā pajautāt par swingeriem. Viņš ir sanāk swingeru uzņemti cik valstīs? Latvija? Kaut kāds 8 valstīs. Jā, ir ļoti daudz. Tas turpinās jau kā swingeru? Jā, tagad filmē Dienvidā Afrikā. Ir 4 valodās. 4 dažādas filmas vai 4? Vai visas valodas vienā filmā? Nē. 4 dažādas filmas, bet priekš, Swahili, English. Tas saucās Afrikaner. Okay. Afrikaner, un tad ir tas cilš, lielākās tās jā.
Un, priekš Nigerijas arī, ja? Oho. Jā, bet tu saproti, kāpēc? Nu, tā formula ir vienkārša. Nu, tas nav nekur tur daudz ko domāt. Un jā, es noteikti viņu te parādīšu. Nu, es gribētu. Bet piemēram, kā tas sākās? Tu pie kāda aizgāji un teici, ka tev ir šī lieta, vai tev kāds painteresējies par swingeriem? Kāda notika tas? Jo tas ir diezgan... Jā, mans backgrounds ir televīzija. Kas ir televīzijā? Ja tu esi slinks un tu negribi daudz domāt formātu, tu nopēc formātu. Jā. Pareizi. Protams. Gribi būt miljonārs. Daudz nedomā. Strādās, pārbaudīts. Kino pasaulē tieši tas pats. Tātad, un tad es to apzināti gāju. Tātad es uztaisīju Latvijā swingers. Nu tātad box office ir 550,000 eiro. 110,000 skatītāji. Tad izmaksas jūs atceraties, ja? Jā, 70,000. 78,000. Nu, kaut kas tāds, jā. Un box office'ā vienmēr, teiksim, producentam paliek apmēram 33%. Arī no amerikāņu filmām, kur viss lielās, tur 200 miljoni, miljardi, tad skaidrs procentu paliek. Šitik te daudz. Tur vēl ir tas, ka kinoteātrim katru nedēļu vairāk iet. Un tas vēl arī ir, tas ir visnegodīgākais, kas tā kā... Tāpēc jau arī Avatars kinoteātrim tik ļoti patika, ka tur gadu varēja rādīt un beigās. Jā, tāpēc tas debilisms ir tajā aspektā, bet es saprotu, ka kinoteātrim arī jādzīvo, bet tas aspekts ir debils vienkārši. Tāpēc, kad kādreiz bija vienas zāles kinoteātris, un tev vajadzēja ātri mest ārā, un tad, ja tu gribi palikt, nu tad man vairāk naudas. Tagad, kad ir daudz zāles, jā, tev vairāk nav. Tas produkts jau nepaliek vecāks, viņa rotē uz mazāku zāli. Bet, ir palicis šīs, bet, labi. Nu, lūk, un tad es to sapratu, un tad es izlauzos līdz igauņiem. Ar šo projektu, principā. Ar šo projektu. Jā. Un, ja kāds iet manās pēdās, tad es izstāstīšu to formulu, bet tas ir atkal, tā ir mans kaut kāds atkal empiriskais ceļš, kā tu nonāc. Igauns saka, dirst ar savu produktu. Man nav smieklīgi, tāpēc, ka viņš redz kaut kādus nepazīstamus aktierus, kas... Jubaltu viņš redz. Kur viņš... kāds... Jubaltu atpazīst. Nē, nav. Nezinu. Protams, jā, nav. Nu tad, kas notiek? Tātad notiek baigi īpatnējā lieta. Un tas igauns jau, viņš tieši tāpat, kad te pie Dievs atnāk igauns, tā jocīgi, tā. Bet es negribētu viņu runāt. Tā. Un tad bija tā, kad kaut kas izdevās pierunāt, un izdevās pierunāt tāpēc, ka mēs dabūjām ļoti gudru casting direktoru. Castinga režisoru. Ir vienkārši tagad Oskaros jau arī, man liekas, beidzot būs kategorija. Tas ir, jūs saprotiet, tas Latvijā ir maz novērt. Nē, bet ir, castinga režisors ir nenormāli krūti štēli, ja? Tas ir, kas izlas scenāriju un pasaka, šitas vēlos to, es tā skatītājiem. Un viņi atrada tos cilvēkus un tos aktierus, un viņi bija pierunājis tos aktierus, un tie bija viskrutākie Igaunijas, vienkārši viskrutākie aktieri. Un tas izplatītājs vienkārši nopātīja rokas. Viņš saka, swingeri, un šitie swingos. Tas ir tā. Tad man amats bija rokā. Tālāk es to visu izdarīju Ukrainā. Ukrainā bija vienkāršāk, tāpēc, ka Ukraiņas baltiešana skatās tā kā, tā kā mēs uz Zviedriem apmēram. Uz rietumiem. Uz rietumiem, jā. Bet tad nāca viskrutākā vieta, kas bija Polija. Un tas bija daudz grūtāk. Un Polijas variants ir tāds, kad es ierodos atkal, viņi man pasaka, dirst, ar savu, viņi pat nezinu, kur litīgi Latvija. Un tad es domāju, labi, bet kur jums ir viskrutākais scenārists, kas var adaptēt scenāriju? Viņi saka, te ir, tev 15,000, jā, ej. Es pie tā džeka adaptēju, jā, tagad. Man ir tagad poļu valodā, bet swingeru ideja ir tāda, ka tev jābūt as local as possible. Kad tu viņš poliski ieliek visas, atpazīstams poļu lietas, jā, teiksim, savus. Ko viņi dzer, ko viņi, kas tur viss ir katolismu, visu, ko vajag. Un tālāk mēs aizējām pie viņu labākās castinga aģentūras, tas prasa, man vajag 4,000, ja tikai par to vienu, ka tu atrodi, tad jau tu tērējies, ja. Viņš atrod tos aktieris, katrs viņš pierunājās, nosauc savus summas. Un atkal tas pats vecais triks, ka tas polis izlasa swingersi, ja. Un ierauga tos aktierus, ja? Un viņš vairāk nevar man pasūtīt dirst. Viņš nevar, jo viņš tikai es aiziešu ar šo kāstu un šo ideju pie cita. Atsakot, tev ir
atsakot, ko es gribu to pateikt, ka tev ir jāvar tas ceļš, tu atrodi, tu nevari atnākt, un tā. Un kāpēc es pats režisēju, nevis tāpēc, ka es baigi gribēju režisēt tur visur, bet vienkārši tas budžets ir tik saspringts, ja? Ka tev vajag tik dienas. Ja? Jā, labāk tu paliec, tur tu esi izdarījis vairākas reizes. Un tad arī, tas nav tāpēc, ka es neticētu, jo vēl baigi jocīgā lieta kino pasaulē, ka visi ļoti radoši cilvēki, kuri negrib, viņiem nav, viņi negrib atkārtot to, ko otrs ir darījis. Viņš gribētu savu ceļu aiziet. Un tas ir visbriesmīgākais. Tāpēc tu arī nevar ritīgi scenāristu ņemt, tev jāņem ir adaptātori. Tas ir tā kā tur, zini, tā kā krāsotājiem ar šito otiņu to dara, šito to, tā ir profesija. Bet pieņemsim kā ar nīderlandiešiem, jo tas man bišķi pārsteigums, ka tomēr Nīderlanda liekas, arī svingriem ir tā lieta, ka tas, kas Latvijā aizgāja, ka mums nebija komēdijas, pirmkārt nebija komēdijas, otrkārt nebija par seksu komēdijas. Tas ir lielais, un arī, kā tu saki, visi tur saka, tas svingos ar to, tā ir intriga. Bet nīderlandiešiem, man liekas, ka viņi tomēr ir tādi... Ļoti gudrs jautājums. Es arī īsti brīnījos, bet tur bija atkal cits. Viņi ir nenormāli kapitālisti. Es varu atzīties, tās budžets bija apmēram 300,000, ja? Un viņi ieraudzīja to cenu, ja? Viņi vienkārši nokrit, jo tā lieta ir tāda, ka mums Cinevilā ir uzbūvēts paviljons tieši ar swingeru dekorācijām, ja? Un ka viņi saprata, ka viņš atsūta, teiksim, 2 aktieru kopus, katru pa 6 dienām, ja? Un ka tas čalis iegūst produktu. Un viņš nopārdeva izplatītājam, un tas izplatītājs nopiķoja to maksu, un tam producentam nebija nekas jāiegūt. Tātad atkal un viņš zināja to, ka viņam bija kaut kāds trasts par to, ka mēs to varam tajās dienās. Kaut gan producents sēdēja blakām aiz galdiņa. Jā. Tev ir tā, saproti, kā tev ir, ka tev, viņš uz naudu uzķērās, vienkārši uz naudu. Un labā ziņa tāda, ka kinoteātrī bija pakaļā, bet toties kaut kādā veidā dēļ tiem aktieru ansambļi, kad tajā, atsakot viņiem platformā, numur 5, tur kaut pateica, tajā kaut kādā laikā. Tas baigi interesanti. Tieši pats ar Norvēģiem. Tieši tas pats. Ar Norvēģiem atkal cita problēma. Baigā pieredze, ja? Norvēģija, jūs redzat, kartē tāda desa, ja? Jā. Piemēram, lai jūs tā saprast, ka tu izvēlējies aktierus, mēs jau norvēģu valodu, norvēģu, bet tur ir tā, ka tā augša, no tā fjorda, līdz šitam fjordam tā norvēģu valoda tik ļoti atšķirās. Ka vienā galā nespratīs. Jā, viņi taisa pat trēlerus, viņi taisa filmām vairākos dialektos. Teiksim tā, atsakot, tur baigi interesantā pieredze. Jā. Es uz beigām vienkārši domāju, ka arī ir tas, ka tomēr ir ļoti daudz, kas tomēr iet to festivālu ceļu Latvijā, bet ir tādi, kas mazāk vienkārši mēģina uztaisīt, kas skatītājiem pat, piemēram, ir, es varu uz rokas pirkstiem, tur ir Kristians Alhimjānuks, kurš taisa to produktu, kurš arī swingeriem bija producents, un tad ir Lelde Kovaļau, kas tos bezvēsts pazudušos nelūgtos viesus. Domāju, kāpēc cilvēki, baidās iet, tajā teritorijā. Bet man liekas, ka nav vairs tik, es domāju, ka mums ir diezgan daudz arī, es nezinu, tur, šī ir viena daļa, bet, pieņemsim, tur Tīzlanes, man liekas, arī ļoti skatītājiem orientēts produkts. Ir daudz jau tāda filma. Man liekas, tas Latvijā tas bišķi arī mīts par to arthouse, jo tāds īsto arthouse varbūt tikai Dāvis Sīmanis māktais. Bet es atbildēšu uz viņu. Tāpēc, kad, teiksim, gadus 5-10 apakaļ, es viņam piekrītu. Bet kāpēc producenti vairāk savā nekasās? Tāpēc, kad noticis tāds fakts, kad kādreiz tev ir aizsarga reakcija, tu uztaisi filmu, tev noskatās 1000, ja 4000 cilvēku, tad tu tā kā pat negribot, tu sāc noliegt to, kad komerc kino, es tikai uz festivāliem. Bet tajā brīdī, kad tu esi sagaršojis, kad uz tavu filmu nāk, un visi to ir sagaršojuši tagad, viņš vairāk tā nerunā. Un tas ir tikai arī no empīriska ceļa, ka tu taisi filmu skatītājiem, tu kaifo, ka tev nāk uz filmām. Tā kā faktiski es saprotu, pa ko tu man saki, bet tagad neviens vairāk
neņirgājās par komerc kino. Neņirgājās. Jo visi grib dabūt tos skatītājus. Vairāk neņirgājās, bet kādreiz bija tā, kad tas idiots, tas, tu zini, tas tikai to, tikai to. Tas tikai tev apzīmēm pieliek, lai aizsargātu kaut kādā veidā savu drošību. Bet tagad vairāk nav. Paskaties, Pansī pilī 46,000 seriāls. Tas ir ārprāt. Latvija beidzot kapitālismu. Ja mēs dziļāk ieskatāmies, redz, kas notiek. Ziniet, kas ir taks rībējs? Klausies, es gribu filmēt filmu pie tevis Latvijā. Kāda jums ir nodokļu atlaides? Viņi nes iekšā. Bet līdz ar ko, tad, kad tu esi ienesis filmu iekšā, tur tā komanda strādā uz ārzemnieku un iemācās būt vienkārši nenormāli augstā līmenī. Un tu vairāk sūdi pēc tam nevar uztaisīt. Saprot, tas līmenis ir Latvijā tik augsts ar katru sekundi vairāk, tāpēc, ka nebūs ārzemnieki, tu nevarēsi praksi taisīt. Pasakot, cik daudz šīs visas skolas ražo cilvēks, bet visiem taču vajag darbu. Es gribu pateikt, ka Latvija tādā ziņā ir uz ļoti labi. Vienīgi, kas ir sūdi, kad, redzi, Zviedri kļuva slaveni pasaulē ar to, ka viņi taisa crimes. Tas ir Nordic Noir. Viss tas ir. Latvija nav. Vēl nav. Baltija nav. Ar ko mēs atšķiramies? Tā vēlns viņi zina, ar ko mēs atšķiramies. Nav nekādas atšķirības. Un tas ir tas sūd. Franču kino skaidrs, komēdijas, tur mīli, jūtas, bum. Amerikāņu bojeviki, Vācieši nezinu, Itāļiem bija kādreiz komēdijas. Tas ir tas, kas Latvijai var jau būt, ka uztempelēsies kaut kur. Vai Baltijai. To mēs atradīsim. Bet noslēgumā... Mēs lēnām tad beidzam, Jā. Es domāju, Tev bija kāds jautājums? Mums bija klausītāji jautājumi, bet tos mēs tīri jau uzdevām epizodes laikā. Viens no tiem bija, kā ir pelnīt naudu ar kino. To, man liekas, mēs jau esam kaut... Es gan īsti nesaprotu līdz galam to jautājumu, jo kā tas ir kā ir just, kā jūties, kad es nopelnījis vai arī. Un otrs bija par politiku, bet, man liekas, mēs no citām intervijām sapratuši, ka ir daudz stāstu, ko izstāstīt. Kam labākos gadus pazaudēt. Bet es tikai beigās gribēju paprasīt par, tīri, labi, mēs tagad zinām, ka Nigērijā būs swingeri, kas ir ļoti tāda. Es nezinu, vai kaut kur šāda informācija bija bijusi. Bet kāda ir, tas pirms nedēļas kaut ko pičoja šeit arī sanāk. Kāda ir nākotnes projekti vai ieceras? Man ir 2 projekti, ko es ļoti mīlu, un es viņus paralēli tā kā attīstu. Viens ir, es esmu dabūjis arī no Eiropas Savienības, tam vienam projektam es esmu dabūjis naudu iesākšu. Man ir Ibsens, Laupītāji no Helgelandes. Tas ir viena vikingu drāma, vikingu laiku drāma, ko Ibsens ir nenormāli krūti uzrakstījis. Tas kā, piemēram, Šekspīram būtu Romeo un Džuljeta, filozofiski, Un mana ideja ir, es to nākošu gadu piedalīšos konkursā, ir vikingu kosmosā. Tā drāma ir apmēram 10,000 gadus uz priekšu nākotnē. Tā kā opera izklausās. Moderna opera. Stāsts ir par mīlestību, nekāda vairāk, bet tikai ar tādām vikingu kaislībām. Okay. Man šķita, ka tas vienkārši ir, kad es no sākuma domāju, redz, kur mums pēc Namēga Redzana palikušas dekorācijas uzfilmējuši tur. Bet pēc tam es domāju, tie vecie laiki, kā lai es dabūnu tādus kā jūs, vai ne? Un tad, jo visi cilvēki kaut kādā veidā nevis vairāk tā kā pagātnē, bet viņi grib, kā būs, kas būs. Ja? Kā būs? Un tad es domāju, es apvienošu patīkamo. Ziniet, tāpatās kā tas, ka bija tas Haizers sauc žokļi, ja? Jā. Un tad viens žipers atnāca un teica, davai taisam, tikai žokļi, tikai kosmosā, ja? Aliens. Tas, apmēram, kaut kas ļoti tā līdzīgi, bet Ibsena, kāpēc es to mīlu, tur ir ļoti spēcīgs sievietes tēls un tā. Otra filma, par ko jūs man prasīju, ko es te pučoju, ir man atgādina šī situācija, ka virs mums ir tāds milzīgs akmens, te stāv mūsu austrumu kaimiņš, ka tas akmens jebkurā brīdī, var tā kā krist, nospiest, vanzinu ko. Un tad, kad es lasu, man šausmīgi atgādina 1939. gadu, kad politiķi teica, nē, viss kārtībā.
tur un pat politiķi kaut kādā veidā pat teica, nedēļ pasas ārā, neļauj naudu. Tas bija baigā vasarā apspēlēts. Jā, un priekš manis, tāpēc 96. gads, tur tāpat tās bailes ir, ja? Un man atkal tās pašas bailes ir, ja? Un tāpēc liekas, ka to vajadzētu izrunāt, jo īpaši tāpēc, kad mēs dzīvojam tā laikā, kad tā laika pazīmes ir savāktas, ja? Kā tas viss notiek, ja? Lai tu parādi. Tad mēs esam atraduši tādu vienu grāmatu, kas saucās Tumšā robeža, tā ir saucās viens vācu korespondents, kas ir no 21. gada līdz 40. dzīvojis Latvijā un rakstījis priekš lielākajām vācu ziņu aģentūrām, bet ko viņš ir darījis? Viņš ir rakstījis kriminālu kroniku. Tā kā, kāda tā krimināla kronika, bet pārsvarā visinteresantāk krimināla kronika nāca no robežas. Kontrabanda. Tagad jūs skatāties bieži cigaretes, tur kontrabanda, bet tas viss ir vajadzīgs tieši priekš spiegu. Atsakot, ritīgi spiegu trilers. Kā tas viss varētu attīstīties, izdomāt pilsētu Druvānu, un viņš var sakot tos visus tos spiegu, tāds gabaliņus, kas tajā laikā viņam neradās saprašana, kas tas varētu būt, salicis kopā tādā stāstā Tumšā robeža. Es varētu, tic man, tas vēl aiziet uz 10 minūtēm. Jā. Es domāju, mēs varētu mūžīgi iztaujāt ilgi. Bet, Dumpis tuvākais no 11. aprīļa, ja nemaldos, Tetā un kinoteātros. Tā kā liels paldies! Bija ļoti jauki. Paldies par interesi. Daudz, kas vēl nepajautāts palika, bet... Tas īstenībā ļoti glaimojoši, kad jūs jautājums, un tu jūti vienkārši. Tev, tā kā paldies, kunga. Paldies, jau. Bija Andrejs Eķis. Paldies jums. Because it's so much fun, Chan. Get it? Lo vediamo qua. Che lo commentasse man mano che lo vedo. Eccolo qua, guarda. Non mi chiedono che cosa le ricorda? Tā ir svētība.